Esiet sveicināti mūsu cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Protams, šodien atkal otrdienas vakars, nu jau 2. Decembris. Nav tālu līdz visīsākai dienai un visgarākai naktī mūsu Ziemassvētkos 21. Decembrī, kad būs ziemas saulgriež. Bet, ko mums darīt, protams, ārā sniega vairs nav. Kā es smejos, pirmie Ziemassvētki jau garām pie pirmā sniega, man ir pirmie Ziemassvētki pie otrie. Nu, bet sals tomēr turās, mūsu klausītāji skatos, ka ļoti daudzi klausās pat laban, redz internetā pieslēgušies. Un mūsu Radio Merkurs ēterā, protams, kārtējais raidījums Gaismas pils. Šodien atkal man ir viesos viens dūšīgs vīrs, jūs viņu pazīstiet, viņš ir man jau vienu reizi bijis, te kopā pat ar citiem biedriem, šodien viņš man viens pats ir, tas ir Artūrs Malta. Jūs ziniet, viņš ir ļoti aktīvs un darbīgs cilvēks, viņam ir liela dzīves pieredze, viņš ir daudz visāds brīnums redzējis, dzirdējis, piedzīvojis. Cīnījies, kāvies, ņēmies melnu muti. Nu, rezultāti, protams, ir, bet, nu, protams, ne tādi, kā gribētos. Visiem jau gribas vienmēr vairāk nekā ir iespējams dabūt. Bet, nu, ko tu man tagad atkal gumijas stiept laiku tērēts? Dosim Artūram vārdu, jo Artūrs ir te savāds dažādas materiāls, interesants materiāls. Viņš jau ir izcīnījis te arī vairākas tiesas un raksta tur prokuratūram un tiesām un policijai un kam tikai visādas, nu, neteikšu kļauzas, bet tā teikt pamatotus rakstus, nu, viņi pēta, bet ar to pētīšanu, nu, stāst ar tur, kā ir ar tām pētīšanām. Nu, es varbūt tā sveikšu visus, kā saka, vecgadā, šogad jau vairāk es nerunāšu laikam par to rādio, netiks, nav laika. Es gribētu varbūt sākt ar to, ka Raiņa teicien, ka tauti iet postā, tad pārējiem nav jēgas. Netik sen es nostījos to filmu vientuļus, es tagad redzu, kas notiek ar banku citadeli. Es kādreiz iepriekšreiz runāju par banku Baltiju vai ne, un tad es atsos, kā profesors Sproģis nelaicis teica, ka ja sapogā nepareiz pirmo pogu, tad mantelim visas pogas ir nepareiz. Un te ir divi ceļi, vai nu mēs pārpogājam, ja pogas pāršojam. Nu, un šī gadienā es gribētu teikt, ka es neesmu atnācis, lai te viss apsaukātu, lamātos un kļauzas taisīt, bet gribētu teikt, ka es apsveicu arī jaunos deputātus un atgādinājis viņiem viņu zvērastu, ko viņi devuši, kad ievēros satversmu un darīs. Nu, cirpats teis viņus apsveicu jau priekšlaicīgi, vai ne? Es ceru, ka 24. Decembrī viņi man dos 24. novembrī viņiem bija, ne, 24. decembrī, nu mēnesis, kā saka, pēc likuma viņiem jādod atbildi. Nu, te redzēsim, kā tie 100 gudrie, kas mums tur sēž tagad saimā tiks galā. Nu, vat, nu kāds uzdams tu viņiem tur? Nu, redziet, es jau nekādu kļauzu, kā tu pats teici, netaisu. Jā, nu, redziet, ir spēles noteikumi. Jā, satversme. Latvijas Republikas satversme. Jā. Nu, pirmais jau, ka viņi, es viņiem to zvērast atgādināju, ka viņi ievēros satversmi, cīnīsies tautas labā, manā labā, tavā labā, mūsu klausītāja labā. Nu, visi kā vajag, vai ne? Tā vajadzētu būt. Tikai redz tas pēdējais punkts no 66. punkta, kur neviena valdība šajos gados nav devus. Pēc budžeta gada notecēšanas ministra kabinetam jāiesnē snaimai, apstiprināšanai, norēķina par budžetu izpildi. Nu, un kā tad ir? Viņi nu, bet ir jā, iesnieguši. Nav, tā to nezini, ko darīt. Nu, bet pagaidi, viņi ir iesnieguši vai nav? Nē, nav, nu ko jūs jokojat? Nu, bet kāpēc viņi neiesniedz, kāpēc nu, tāpēc, viņi nepilda viņi jūtās, likums? Viņi jūtās, tad es gribētu atgrināt Kārļu Ulmaņu teicienu. Priekšnieka daudz kārtība liela, nav vainīgo. Un kad Maļenkovs vēl, mēs Maskavā vēl strādāja, teica, ka mēs klausījāmies to viņa to
plenumi, ja, kad Maļenkovs teica, ka jāsamazina valsts aparāts par 30%, tad plenuma zālē bija klusums. Un, ka Hruščovs teica, kā tu jūs domājat vadīt, jā, ierēģi ir padomi iekārts, mēs tulkoju latviski, jā, Stutes un Balss, aporija plots sovietisko uzstroja. Un, te jūs iedomājieties, kad es paņemu 40. Gadā, 38. Gadu mani dati, jā, cik mums bija ierēģi, ieskaitot apriņu un to, un zini, cik bija, tagad ir? Bija apmēram kaut kur kādi 19 tūkstoši, nepilni 19. Jā, es tā es atceros. Un tagad ir... Tagad ir 15 reizes vairāk, 15,8 reizes vairāk. Jā, tas ir kaut kur 283,500. Nu, redz, cik skaisti, jā. Nu, es arī tā bieži domāju par šo te jautājumu, un man burtiski liekas, ka viņi ir pilnīgi dīgdieņi. Viņi Nē, ir, viņi ir ļoti Artur, gudri. Artur, pagaidi, tas, ka katrs ir liels savās biksēs un katrs priekš sevs ir gudrs un viņi cenšas taisīt gudrs ģīmes un demonstrēt un rādīt. Mūsu radio klausītāji jau zinas, tas viņu izglītības līmenis un attīstības līmenis, kā es, tu droši vien esi dzirdējis, kā es teicu pat pārraidījumu apakaļ, kā avīs diena uzdeva 5 pirmās klases uzdevumus izrēķināt, aritmētikas uzdevumus pirmās nu, klases, jā, 5 deputātiem. Nu, pagaid, tur tā kompjūters ir galīgi nav vainīgs. Te ir vienkārši elementāra pirmās klases mācību programma. Tas jau uz pirkstiem tur gan rīz jau var rēķināt. Tur nebija nekādi ne X, ne Y, nekādi tur algebras, nekādi brīnumi. Un tad no 5 deputātiem, tikai viena deputāte, ja, varēja izrēķināt visus 5. Visi pārējie 4 nevarēja izrēķināt šos 5 uzdevumus. Nu, bet labi, tas būtu viņa izglītības līmenis. Bet viņa man atgādina visi valsts ierēģņu šīta lielā varza, burtiski dīgdieņus, es viņu saucu pa tūtiņdreieriem, pa plānā galdiņu urbējiem, kā es viņus vēl visādi nelamāju. Es atceros, ka kaut kad ap 70. Gados mans draugs Andrs bija aizbraucis uz Ameriku pie sava tēva, tas bija aizlaidies projām, kurā tur 44. Gadā un tā ir nebija rādies un kā viņš bija dabūjis tur to atļaujies, nezinu, bet nu katrā ziņā var cekot, viņš arī bija aizbraucis tur, bet bija problēma tikt kaut kur uz kādu citu vietu tajā Amerikā, kur it kā nu, nedrīkstētu braukt tā patās. Nu, protams, viņiem bija jāiet uz kaut kādu tur departamentu, uz ministriju vai ko. Izrādās visā ministrijā 7 cilvēki. Nu, un tad, kad nu, viņi tur taisījās rakstīt visādas iesniegumus un vēl visādas brīnumus un vēl nezinu, ko darīt, un tad pēkšņi viņi tur bija aizgājuši ar to tēvu vai tēvu brālis, kas vēl viņam tur bija kopā, un tu zini, tas kungs, kas tur tajā departamentā bija, tā, paskatījās viņam, apstījās tos papīrs, burtiski, nu, sekundes, teic, viss brauciet. Kā? Nu, bet, ja mums kāds prasīs vai kas un ko, sakiet, Andersons atļau. Viss. Jā. Nu, bet ministrijā 7 cilvēki. Mums, cik tam mūsu ministrijas tagad ir? Nu, mums ir kādas, taisa viņa oficiāli raksta, 13, mums 13, bija 9, jā, bija 18. Jā. Bet neizmirst, ka mums ir asociācijas, federācijas un vēl visādas, nu, kādas tik nav tās firmas, kas uz budžeta dzīvo, jā, vai ne? Jā, nu, tagad mēs jau netiksim pie skaidrības par visām tām ministrijām visu. Man tikai viens ir skaidrs, ka patiešām šo te dīgdieņu skaitu pie šodienas kompjūterizācijas, pie šodienas darba organizācija, kā varētu būt, ja, ierēģiņu skaitu ir jāsamazina 10 kārtīgi. 15,8 reizes nu, mūsu partija prasa. Nu, pagaidz, tas ir salīdzinot ar Ulmaņa laikiem. Ja Ulmaņa laikos bija cita kārtība, cita organizācija un arī pavisam citādāk daudz, kas bija, pagaidi, ne uzreizi, Artur, nu varbūt mēs varēsim vēl pēc tam 10 reizes samazināt, tas būs 10 reizes, 10-100 reizes, ka kaut kāds kompjūters darīs to darbu, ne? Bet tagad
pat tiešām visa šī birokrātija, visa šī varza ir liekēži ir pilnīgi, es saku, uzreizi 10 kārtīgi ir jāsamazina. Bet kā viņu samazināt, viņus var ļoti vienkārši, ja mēs ievērojam mūsu pamatlikumu satvers. Nu, mēģina stāstīt. Ierēģņu skaits. Kā tu domā, kā to var izdarīt? Nu, to var izdarīt tā, redzi, paņemsim mēs teiksim, 4. Pantu, jā. Atas ir pavalot 3. Pants. Latvijas valsts teritorijas starptautiskos līgumos noteiktās robežās sastāda Vidzeme, Latgale, Kurzeme, Zemgale. Jā. Piekrīt? Jā. Jā. Un tad paņemsim 77. Pantu. Jā. Jā, teiksim, mūsu jāsaima grozīs 1., 2., 3., 4., 6. vai 77. Pantu, tad šādi. Pārgrozījumi, lai iegūtu likuma spēku, ir apsiprināmi tautas nobalsošanā. Parādi, kur man tautas nobalsošanā, ka Varakļāni Vidzeme. Barkavu, Murmastien, Varakļāni, Pīci, Pīci, tagad ir Vidzeme. Ilūksti, tagad ir Latgalē. Koknes, Irši ir Zemgalē. Jā, to var izdarīt, jā, ir tautas nobalsošanā. Tautas nobalsošana jau nav bijis, jo ne padomu laikā, jo mēs ciem padomes nosaucām pa pagastiem un, ok, uz priekšu. Zemes sargus mēs uzskatām, ka tie ir aizsargi, kaut gan tur ir smakas nav no aizsargiem, bet viņus nodibināja Augusts Kirchensteins 40. Gada 10. Jūlijā, kad 8. Jūlijā likvidēja aizsargu organizāciju. To zemes sargus nodibināja? Nodibināja Kirchensteina valdību, nu vēl tur jāzina. Zemes sargs, jā? Jā. Nu, es to pat nezināju. Jā, jā, es kaut gan Kirchensteins man kaimiņos dzīvoja, burtiski Ivandas ielā pār pa ielu. Nu, es 4. Numurā, viņš 7. Numurā. Nu, reči, nu, lieliski, nu. Man pat ir fotogrāfija, kur viņš vetārstiem izlaidumā stāv ar manu sievu zem vienas rokas. Nu, redz, ja Kirchensteins, nu, lāga vecīts bija, vai ne? Man onkuls ar viņu kopā strādāja, profesors Nikolais. Nu, naivs gan viņš bija, es tev teikšu. Nu, nezinu, nu, katram cilvēkam ir savu ucu, vai ne, savu blusiņu, vai ne, nu, viņš bija naivs, bet, nu, nevar šodien viņu celt godā, tāpat kā, teiksim, Jāni Vanagu celt godā, taisīt viņam godu auditorijas un stāstīt jaunatnei to, ka kuru tā, Jāni Vanagu, kurš tas bija? Tas bija Jānis Vanags, redziet, man pat ir tas papīriņš līdz, vai ne, es jums laikam aizsūtīju, zemkopības ministra rīkojums visām pagastu valdēm, 40. Gada 27. Jūlijā. Un te bija teiks, pēc izstrādājumā likuma par zemi valsts zemes fondā ieskaitāmas visā platībā zemes, kas pieder tautas ienaidniekiem un zemes spekulantiem. 40. Gada 27. Jūlijā Jānis Vanags parakstīja tādu rīkojumu. Un pagaid, kas viņš bija? Ministrs? Viņš bija zemkopības ministrs. Ministrs, labi. Jā, Kirchensteina valdība. Jā, nu. Nu, tagad viņš bija Jelgavā akadēmiķis, profesors un kā ekonomists, jo viņš bija diezgan vājš. Es zinu, ka man kursa darba viņš izmet ārā un es aizgāju pie Grinovska, Grinovskis uzreiz pieņēma un ieskaita un atzina manu darbu par teicamu, vai ne? Jo es pierādīju, ka ciemati Latvijā laukos, teiksim, Dzelzavas pagastā, nu neder, jā, jo saprot, mēs uztaisījām trīs stāvu mājas, uzreiz vajadzēja attīrīt cietai, skatlu mājas, ūdens centrāli, liekas, it kā viss mēs nākam pretī labumu. Bet latviets ir pieredzīvot savā lauku sētā. Saprot, savā muižiņā to nevar vienkārši tā nosaukt ģereviņā, jā, viņi dzīvoja savā 500-300 metru no kaimiņa, lai var pasauka iet palīgā, viens otram gāja talkās, kulsanas talkas, mēslu talkas, sienu talkas, viss jau bija, tā kooperācija jau bija attīstīta tūkstošiem gadu pie mums, bet nebija nekad, ka viņš dzīvoja pie kaimiņa, lai kaimiņam virs galvas un tā tālāk. Un līdz ar to, jā, mēs neizanalizējam, un kāpēc es ar uztrauktos, dienas divas atpakaļ, kas ir tāds Ritvars Jansons? Man viens pazīstams ir no Tirzas, un es domāju, vai tiešām Ritvars ir galvu durvīs saspiedz. Un es aizgāju paskatīties to filmu Vientuļnieks, jā? Ja? Man brālēn, 46. Nu, pastāsti, mūsu klausītē droši vien gan nu, rīz neviens nav redzējis tu īsos jā. Vārdos, pastāsti, tu otru reizi pieminto filmu, bet, nu, pastāsti mūsu nu, radioklausītājiem. Es dzirdēju, ka tas ir, jo Juhņeviči, es pazinu viņu no Gaigalaus, es viņu jaunāko māsu pazinu personīgi.
un zinu, kas bija mežabrāļi un kas bija partizāni. Nu, pagaidz, tu pasaki, Juhņēvičs tas ir tas režisors, ja? Ja būt... Nē, tur bija tas cits, viņš bija mācītājs. Juhņēvičs? Jā. Un filma ir par to par viņu, mācītāju? Par jā, un jā. Kā nosauc kā vienturnieks. Un te parāda, kā Audukēvičs, vai ne, cik viņš tur varens un labs, viņš nemaz nebija čekā, viņš bija partijnieks, jā. Viņi ielika iekšā. Longins, jā. Audukēvičs. Jā, no Daugavpils. Nu, pagaidz, pa čekas priekšnieku pēc tam viņi iecēla. Jā, bet tā, kā filmā to rāda, jo, cik viņa padomu vara nemelo un nestāsta, jā. Es biju norunāts, ka okupācijas muzejā būs diskusija par to filmu, jā, diskusija nenotika, jo vadīja kaut kāds Ritvars Jansons, vēsturnieks, kurš nekāds vēsturnieks nav, viņš pat piemēra, viņi gandrīz novēla vainu, ka Ulmans ir vainīgs, ka cilvēki gāja mežos, jā, pareizi, viņš bija vainīgs, viņš pacēla Latviju tādā līmenī, tautsaimniecības veidā, kad cilvēki arī vēl tagad sapņoja pārgriezties pilnai laikiem, kas mums traucē atjaunot pagasts sapriņš, un līdz ar to samazināsies tas ierēģis skaits. Pagastā taču vairāk pa trīs ierēģiem nebija. Pārie viss bija sabiedriskā veidā darīt. Nu, cik tagad ir tajos pagastos ierēģi? Nu, es nezinu, es, ka Viļānos paskatos ieeja, tā man galva uzreiz sapreibs. Ne, nu, aptuve, nu, cik tur ir? Nu, apmēram 30. Nu, tas... Novadi pagastu, tas ir, jā, tas ir valsts noslēpums, tas ir valsts noslēpums. Tas ir valsts, tāpat kā mums, teiksim, es prasīju ot, no 66. panta, jā? Artur, pagaidu. Lūdzu budžeta izteicēšana. Artur, pagaidu, atgriezīsimies pie tās pašas filmas, tad mēs jā. Atkal aizskriesim projām. Izstāstīt trīs vārdos tā loģiski, lai cilvēks saprastu, par ko tā filma ir, ko tur dara, kāpēc tāda filma ir uztaisīta vispārīgi, kāpēc bija tā apspriešana vajadzīga, kas tur bija un ko tas Ritvars Jansons tur darīja, un, nu, izstāstā sakarīgi vispār. Viņš savāca kādus 5-6 jaunekļus, jaunietes priekšā un vērtēja. Un bija vērtējums tāds, ka to filmu jau sen vajadzēja uzņemt, tās šaušanas un tie uzbrukumi vai ne, lai klausītāji. Un tu saprast, ka līdz 46. Gada martam Viļānos nebija nevienas zakšanas, nevienas laupīšanas, jo mežabrāļa negāja ne Vācu armijā, ne Krievu armijā. Viņi slēpās pie rādiem, pie draugiem, un viņi nebija. Un, lai ar mežabrāļiem tiktu galā, tas stūramā iesūtīja Rēzeks sapriņķi savus nacionālos partizānus, un no Daugavpils vēl viena grupa, cik es varēju padot, tāpēc es griezos prokuratūrā, ka vajag izmeklēt, vajag tiesāt. Lai nav tā, ka pie uzvaras piemnieka sanāk tie, kas šāva cilvēku uz spīdzināja, vai ne, un tagad viņi ar membļakām nokārušies, staigā pie uzvaras piemnieka, un es tagad vairs ne, es kādreiz aizgāju turien. Nu, karavīrs ir karavīrs, bet, ka es izlasīju to, ka tas Kovaļčuks tur nošāva māti, maz meitu ar veco mammu izsūtīju uz Sibirī 25. martā 49. Gadā, un viņiem zem vēl Bērspilī nav līdz šai dienai atdot, tāpēc, ka viņi nedrīkstēja atgriezties, jā, un ļoti daudz cilvēkiem nav atdot zem, turpat Viļānu pagastā brīvs viņš zim intā, jā, vecāki nomira, mājas melerācija padomu laikā nopostīja, nu, zin, izzina grāvis, mūra kūts sadzina iekšā, nabaks jau neveda, veda jau tieši pagātos, jā, un līdz ar to saprotiet, mums nav atjaunot Latvijas valsts, par ko mēs runājam. Un mums ir, mēs runājām, atjaunot Latviju 18. Gadā. Jā, mēs tiešām 18. Gadā, un kā kārtīgi komunisti esam pat pārpildījis plānu, 5 gadus plānu vienā gadā. Lūdzu, 46. Gadā bija rūpniecība sagrauta? Bija. Zeme nepiederēja saimniekiem, nepiederēja muižām piederēm, viss kas bija 18. Gadā, jā? Bet nebija parādu 46 miljārdu. Un tagad vai ne pats, ka mēs aiziesim tālāk, lai es nobeigtu to filmu, jā, to filmu, tas jaunatni, kas skatās, kas nezina, kas ir saimnieks, kas nezina, kas ir Indrāni, kas nezina, kas ir Blaumans, ka mēs rādām televīzijā tos bojvikus un visu vēl nu ko citu, bet neturamies pie latviešu tā īpatnības. Mēs laišam, kā Rainim arbija teiciens, nevis lai tautas pret tautu naidotu, bet tautām pret to tumsību, un
tas bolševisms, tas jau ir tumsība. Viņiem nav ne dieva, ne kā man viens akadēmiķis Maskavā teica, viņiem nav ne dzimtenes, ne mājas, ne ģints, ne cilts, ne laika, ne adreses. Jā, atceries bija dziesma, naša adresņa Domiņa Uļots, naša adresa Sovietskī sajūt. Un šitādi cilvēki, viņi nav ne krievi, ne viņi ukraiņa, ne viņi lietuvieši, ne viņi poļi, ne viņi žīdi, nekas viņi nav. Viņi vienkārši cilvēki veidīgie. Jā, nu palastākat arī pa tiem pērtiķiem, ka viņi tur gorillas gribēja krustot, un tas Ivanovs tagad tas krievu rāda to filmu Doktor Živago. Jo tas Ivanovs, kas tos eksperimentus taisīja tiem šimpazēm un gorillām, vai ne, tas jau ir prototips tām lietu. Un tagad ar mums, vai ne, mēs parādām filmu, iztērējam naudu, un jaunatnē stāstam, ka tas mācītājs bija ķerts. Ko viņš tur karoja? Padomju vara, nemāna, vai ne viss bija kārtība, jā. Es mazs puika, es atsos, kā divos naktī vienmēr viņiem nāca, viņiem bija tas moments, kad cilvēki guļ traucēt naktī. Es zinu, ka divos naktī manu tēvu aizveda projām, jā. Es tos briesmīgi bļāvus, vai ne mamma teica, vai ne visu māju skanējas apmēr, ka tēvu ķēries klāt un neesu devis vest projām. Nu, kādi jau bērni, nu, skolnieki, nu, ko skolnieks var daudz atcerēt, bet ko tagad? Mūsu skolnieki var zināt, viss ir noslēpums, ja? Un tāpēc arī to filmu nedrīkst padrādīt un tādus vēsturniekus, kas vada diskusijas, un tagad tas pats vēsturnieks, es tagad viņu redzēju atkārtot televīzijā, viņš taisīs izpēt, un vēl naudu vajag budžeta naudu, taisīt, lai izpēt, ja lieta 50-70, kurā bija apraksts par to Rēzeknes mežabrāļu pulku likvidāciju, kas bija savēršana sekretna, vai ne, agrifu, 91. Gadā otrajā, kad es meklēju attaisnoju, ievēro, kad es panācu to, ka visi mežabrāļi tika rehabilitēti. Un, protams, pēc nāves. Arī vēl bija dzīves, teiksim, Groza 4 gadi 5 atpakaļ Siguldā mira. Viņš bija sakarnieks, bet uz viņa vārda, Segvārda vārpa, bija otrs partizāns, kas Kurzemes mežos sagaidīja tie, kas nelegāli iebrauc iekšā, vai no ar parašutu nokrit, ja bija ienācis, kas meklēja sakarus. Un te bija tā, arī tai filmā nekas nebija teicis, ka Staņislavs Strads, kas bija Rēzeknes mežabrāļu pulku, jā, vēl jau ir dzīvi sakarnieki, jā, vēl ir dzīvi, bija uz to pieminieku, kad mēs mežabrāļiem atvērām, bija 8 gabali vēl dzīvi tā laika. Nu, protams, pēc Vorkutām, pēc Karagandām, un kur tik viņus Dievs nesūtīja, jā, ne jau Dievs, bet tie eņģeļi no tās stūru mājas, jā. Un līdz ar to nevaram mēs šodien bērniem jaunatnei stāstīt muļķības. Un ja mums ir tādi vēsturnieki, tad Dievs pasar no viņiem. Pagaid, precizē, nevis muļķības, bet, var cikot, vajadzīgus melus, es domāju. Ka zini, viņi... tāpēc jau mēs teicam, lai runātu un ar cilvēkiem savu. Labi, tā, Ritvars Jansons, cik es saprotu, ka ir okupācijas muzeja direktors vai direktora vietnieks, kaut kas tāds. Es runāju ar Gunāru Nāgeli, jo es viņam arī pastāstīju, es vēl neesmu uzrakstījis, es rakstīju, lai viņš atbrīvo no darba. Pieņemsim, mums universitātē dekanā bija Valsberg Vilis no Čikāgas, jā, dekāns, teoloģijas fakultātes. Tak viņa vietnieks bija Siksalietis, ja, kura tēvs bija Saikovā parturs, kas organizēja visu tās izvešanas, Istraboga, Zemesārs, nu kā viņa tēlaikā sauc. Jā. Nu, redzi, ne pat laban, redz, vakar mums bija raidījums būt latvietim, ja, tas ir tur Leonards Inkins un Alvils Bērziņš, un vēl arī viņi bija dažādus tur speciālists vakar ielūguši, un viņi runāja no 6 līdz 7 tanī raidījumā. Viņi runāja par valsts drošības komiteju, par to izmeklēšanu, jo pat laban Saimā ir iekustināta lieta, ka nu ir jāizmeklē, jāpēti. Pēc 25 gadiem, ka visi materiāli ir pārkrustoti, pārdalīti. Nu, redzi, ar to pārkrustošanu, pārdalīšanu tā ir, kā ir, jo tie, kas ir tie ierakstītie, ciparu formā, nu, kas bija tajās lentās ierakstīt iekšā. Tos jau Māris Markus un vēl daži biedri, kas tur tie KGB mājā, stūru mājā tika iekšā, viņi jau
viņiem izdevās viņus visus savākt praktiski, tos maisus, tos, protams, tos tad, kad te tie laiki mainījās, nu, Mārs Markus esot aizspundējis skursten ciet, jo tie dedzinājuši visus tos dokumentus, papīrus, materiāls un visu pārjo. Nu, liela daļa, kā mēs te varam saprast, to materiālu ir jau pirms visiem šiem te pārmaiņu laikiem jau aizvest uz Maskavu, tur tie Podoļskas arhīvā, cik es saprotu, ka glabājās tie īstie materiāli, nu, par tie dienesti materiāli. Te jau palikās tikai tādi, vai nu speciāli, lai kādus te terorizētu vai šantažētu, tas ir viens, un otrs vajadzīgie cilvēki tik jau izvākti savlaicīgi ārā viņu kartītes un ziņas par viņiem, un tā kā palikās tur tādi, nu tādi, nu tādi, nu tādi sīciņi, sīks dvēselīts. Tas ir kā mans kurators teic, vai ne? Tas ir kā tev bija šaukozā gan govīm kartiņas, gan sivēlmātēm, kur kontrola asistenti pildīja, viņi sekoja. Jā, bet... Un kā viņš pats teica, ka mana paraksta nav, redzēs, es arī skaitos tajos maisos, jā? Bet mana paraksta tur nav. Bet krimināla lietās, kuras es skatīju, kad meklēju, vai Budevičs Jānis nošaukādu, vai Pēters Brikuls nošaukādu, nav nevienu nošauvuši, ne Strots nošauvu, nevienu nenošauvu. Tāpēc, ka viņi bija mežabrāļi, viņi gaidīja, ka tie angļi nāk. Jā. Un līdz ar to, kad tas Strots tikās ar to Dubiņu, vai kāds viņam īstais uzvārds, to svētā Marija nezinu, vai to es krimināli iet, ka rakstīju, es domāju, noskaidrot, kas tas pa kapteinim, KVD kapteini, kas dienēja Anglijā, Anglijas izlūk dienestā. Tagad pat Krievi rāda, ka Roosevelt palīgs bija NKVD kapteins. Nu, ko tā? Paskaties, Krievu programmas tās kaut ko rāda, dokumentāros, ko viņi rāda. Nu, nedēļa atpakaļ bija rāda. Jā. Nu, es skatos, ka viņi to izspiegoja to, neko viņi neatklāja, tie zinātniekiem ļāva strādāt, bet tur strādāja izlūki, kas zaga visas tās idejas un sūtīja uz šiem, un viņiem deva naudu, pasaulīgas naudas tērē. Tagad Krievi to rāda, a mēs latvieši baidamies no kā. Jā, nu, es nezinu, no kā mums te baidās, mums te, protams, daudziem asti ir netīra, un tāpēc viņiem ir pašiem bailes no sevis, jeb no savas ēnas, kā es no teikšu atklāt, ja? Bet, redzi, nu, atkal mēs mazliet viņu pa dziļu aizbraucām, kāpēc tu domā, tā notiek, jo, nu, vakar es noklausījos arī to raidījumu par to drošības komiteju, tu zini, ļoti tā ar dalītām jūtām un interesanti, es tā arī īsti nesapratu, ko tad tā saima tur taisās vispārīgi darīt, vai nu viņi taisa atkal teātri, lai demonstrētu, ka, nu, viņi redz tie pareizie cilvēki un viņi visu zina un taisnība uzvarēs un lai tie cilvēki viņiem ticētu un lai, vai priekš nākošam vēlēšanam varbūt jau gatavojās siltai vietai vai kam, vai atkal, lai paslēptu galus ūdenī, lai tikai atkal netiktu pie taisnības un patiesības, jo kā tu zini, ka nav stiprāk ieroči par patiesību, par patiesu vārdu, tas ir stiprākais ieroči. Jā. Un to vajag slēpt visiem līdzekļiem. Nu, ja tādi mums tie vēsturnieki, es neesmu nekāds vēsturnieks, bet man liekas, ka es to vēsturi zinu labāk nekā daudzi tie vēstures profesori vairāki kopā ņemti, jo es pētu, man tas ir hobijs tā, man patīk, es interesējos, jo, saprotim, tad, kad viss ir kārtībā, visi gali klapē un viss atbilst loģiski, ja, tad es saprotu, ka nu tā ir, bet te, jo dziļāk mežā, jo vairāk malkas, jo vairāk jautājumu. Atkal kaut kas neklapē kopā, atkal nesanāk loģiski. Es mīlu loģiski domāt, jo tehnikā ir visvēsi un loģiski. Ja tur strāvu pienāk, tad tur kaut kas notiks, ja strāvu nepienāk. Nu, tas zini, ka tie procesi nevar tur notikties, vai ne? Tas ir ļoti... Ir Oma likums. Jā, nu, protams, Oma likums arī ir loģisks, spriegums lielāks, tad strāvu proporcionāli viņam lielāka vadītājos, nelineāros elementos, protams, tur atkal ir citādāk, bet negrimsim detaļās atkal. Bet vēsturē, saproti,
kā mainās valdība, kā mainās pat ne valdība, kaut kādi daži cilvēki, vējiņš papūš no tās puses, vēsture mainās akal uz to pusi. Tas akal izrādās ir pilnīgi ne tā, kā bija rakstīts tur. Tas pats attiecās, nu, visu laiku, taču 99,9% cilvēku domā, ka atombumbu Padomju Savienībai, Krievijai, Krievu izlūki, spiegi atgādāja no Amerikas. Starp citu filma, kas gāja pa Krievu programmu, man liekas, NTV, mirto viņa rādīja dokumentālu filmām, padara dokumentāliem kadriem, kā arestēja viņu spiegus un visas tos demonstrēja. Jā, viņi tiešām no Amerikas veda, no Anglijas, no Amerikas, viņiem bija Krievijā, Amerikā vien bija kaut kur ap 300 īsto spiegu un viņi izmantoja to partiju, komunistisko partiju, kaut gan tā partija bija tāda paša naiva, kā Augusts Kirchensteins vai ne, bet strādāja viņi dušīgi. Un tad viņiem, ka nodeva tā viena tante, tā kā Soudens tagad tur parādīja arī to, tad viņi tur atsauca visu, nogremdēja visu to Staļins. Jā, nu, bet redzi, es izlasīju arī, arī gan no Krievu puses es izlasīju vairākus rakstus par to, kā, nu, kā tur Oppenheimers un Nils Bors un visi tie žīdi, kurus Vācijā izdevās pierunāt, ka, nu, redz, nacisti nākuši pie varas un jums tur slikti ies, un viņi ar visiem tiem noslēpumiem un visām iestrādēm, viņi tika pārpirkt, jeb aizvest uz Ameriku prom, un viņi tur strādāja. Bet tu saproti, ka faktiski Padomju Savienībai bumba jau bija 45. Gadā, jo... Vai tu zini, kas ir atombumbas konstruktors galvenais? Jā, es smalki. Manfreds von Ardenne, barons. Faktiski Hitleram jau divas atombumbas bija uzspridzināts. Viena Baltijas jūrā Dānijas salā, tur piederošā, kur pa šiem te izmēģinēm trusīšiem gāja bojā 700 krievu kara gūstekņi, ja? Un otru kaut kur Pomerānijā uzspridzinājuši. Bet viņi to atombumbu netaisīja vienkārši atombumbas dēļ, jo viņiem taču smagā ūdens rūpnica Norvēģijā, tur jos fjordos bija iekšā, ko amerikāņi sabombardēja, viņi jau gribēja ūdeņraža bumbu, jo tā atombumbas lietošana ir problemātiska, teiksim, kad divas armijas vien pretīm otrai, tu zini, tur tā nevar... Abas divas aizies bojā. Bet tā ūdeņraža bumba, tā būtu daudz tīrāka, daudz labāk, un tā atombumba vajadzīga vienkārši tās ūdeņraža bumbas iedarbināšanai, lai sāktu tur tā kodola reakcija sāktos, vai ne? Tur miljonu grādu temperatūra vajadzīga. Nu redz, un tātad tā bumba aprīļa pēdējās dienās 45. Gadā faktiski ar 15 tonnas urāna, kā tur tas autors, kura tēvs ir strādājis tajā, kur Čātova institūtā pie visu to un redzējis visu, kā notikās un visas tās detaļas. Redzi, Manfreds von Arden par to atombumbi saņēmis divas Staļina prēmijas 47. Gadā un 53. Gadā. Tu zini, viņš ir 600 patentu autors, ja? Ar visām centrifūgām, ar visu šo te, var sakot, viņam bija institūts netālu no Berlīnas, un šito atombumbu viņi jau faktiski bija uztaisījuši, un acīm redzot, viņi varēja gan amerikāņiem atdot, ja? Varēja krieviem atdot. Nosprieda, ka labāk atdos krieviem, jo amerikāņi bija jau tikuši krietni tālāk tādī spērā, un tad būs vieniem otriem, un tad lai tie kaujās savā starpā, kā Trumens atceries otrajā dienā pēc 41. Gada 23. Jūnijā pēc kara sākšanas Padomju Savienību kongresā paziņoja, ka mēs palīdzēsim tiem, kuriem ir švakāk. Ja vāciešiem švakāk palīdzēsim vāciešiem, ja krieviem švakāk, tad palīdzēsim krieviem, vai ne? Tas ir, lai viņi gūtu to labumu, lai viņu rūpniecību... Biznes tas ir. Biznes, tas ir biznes. Jā, tieši tā. Un redzi, tā tad,
Un tagad pilnā sastāvā ar divu pārpa 200 zinātniekiem, tur Nobeļa prēmijas laureāti un visi, taisnā ceļā aizbrauc ar daudziem ešaloniem, ar visām laboratorijām aizbrauc uz Maskavu, kur tur tos, kā tur bija teikts, to Čabrskoja poļa, kur viņiem uztaisīja to Kurčātova institūtu, un tur notika atombumbas izstrādāšana. Tāpēc arī Staļins esot tik, tā teikt, lepni un droši uzstājies Potsdamā, ka bumba faktiski bija viņam jau kabatā. Vai ne? Jautājums bija tikai par to, cik ātri palaidīs viņa sēriju ražošanā un cik daudz varēs saražot, lai Amerika, tā teikt, justu, ka viņiem arī visi kārtībā. Ja? Redzi, nu, daudzas lietas atklājas, jo tagad, paskaties, tie 50 gadi pagājuši praktiski, kur daudzām lietām bija uzlikstas slepenības grifs virsū un atklājās brīnumu lietas. Un mēs domājam, ka tur kaut kāda Rosenbergi vīrs un sievu žīdi, kurus uzsēdināja uz elektriskā krēsla pa to, ka esot it kā krieviem pārdevuši atombumbas noslēpums. Protams, viņi tur informēja par tiem darbiem, kāda tur notikās tajā Los Palmos, kā tur centrs sauc. Bet, redzi, bet tā bumba jau faktiski bija izstrādāta Vācijā un pavisam citādāk viss tas ir. Nu, tā, ka mēs tiekam tai patiesībai uz pēdām, nu, saproti, tā jocīgi paliekās. Jā, es gribētu vēl te piesvērt vienu, kad, jā, tajā pašā vakara okupācijas muzejā, ka runāja, tad pārmeta atkal Ulmanim, ka viņš iztaisīja apvērsumu. Jūs paņemat tagad internetu, paskaties, Ulmans iztaisīja apvērsumu, Ulmans iztaisīja apvērsumu. Mīļie draugi, kas ir apvērsums? Kas ir apvērsums? Nelikumīga varas pārņemšana. Viņi tai laikā novērs apvērsumu, bet iztaisa, bet tas bija labi, viens otrs no boļšvīkiem saka, ne, bet tas bija labs, redzi, tautsaimniecība pacēl. Paņem to pašu kanādieti vai ir Vīķi Freiberga, nu? Pagaidi, paliec visu pa plauktiņiem, ai, mūsu klausītājiem, Rūlmans. Rūlmans neiztaisa nekādu apvērsumu. Rūlmans vienkārši... Novērs apvērsumu, kuru gribēja iztaisīt šie komunisti, kas bija Brunīts Kalniņš ar savu Menders, kas bija kominterna kasiers, kas maksāja naudu, bet tagad visi tie arhīvi tiek pārstrādāt, vai tas man uztrauc, kad vairs nebūs tā jaunatnē rādīt, vai tos materiālus nevarēja atdot bibliotekām, lai iet cilvēku un las. Zini, cilvēki neiet un nelasa. Es tāpēc, piemēram, neju, tie, kas interesē, tie Artur, var Artur, redzi, tu esi lietas kursā par šīm te visām lietām pa notikumiem, tev arī ja tas materiāls tiek rokās, tu saproti, kas tad īsti notikās. Bet 99% Latvijas iedzīvotāji nezin ne tos faktus, ne to vēsturi. Viņi zin pilnīgi kā greizo spoguļu karaļu valstī pareiz, visu to. Pareiz, un tagad dara. Un vēl šādi jauni vēsturnieki, jaunatne iestāsta, Arturs. Un cilvēki tam sāk ticēt. Arturs. Gebels atteic vairāk kārtīgi atkārtoti meli, kļūst pa patiesību. Nu, cilvēkiem sāk likties, ka tā ir patiesība, jā, ka citādāk nemaz nevar būt. Jā. Bet labi, nu to aizskāri akal Ulmani, ka Ulmans neiztaisīja apvērsumu, nu izstāsti mazliet detalizētāk, vēl atsvaidzina atmiņu mūsu klausītājiem. Kā tad bija ar Ulmantajā 34. Gadu 15. maijā? Ko tu no savas puses var teikt? Es pateikt to, ka man ir stenogrammas saimas 15. maijā. Ļoti labi. Nu un kas tu rakstīts? 16. maijā izdeva tiesāšanai 18 deputātus. Arī bija mainīts robežs, es pie tā tiku klāt, tāpēc, ka Preiļu pagasta robežs mainīja, sakarā to, ka tā pilsēta attīstījās, un ar Preiļu pagasta vecākā dēlu es studēju akadēmijā. Un kad viņš man parādīja, ka 23. maijā no prezidija viņš bija izņēmis vēl ziņas, tātad prezidijas 23. maijā strādāja. Es paņēmu mani somā tēvijas sargs, kur 16. martā, kur viņi paziņojums izsludināja ārkārtas stāvokli. Vēl dzīves bija pensis, kas dienēja tai laikā sakardaļā no Valkas. Viņus pacēla un viņš apsargāja telefonu telegrāfu centrāli. Jo, kad Meža parkā pie Brunīša atrada tos ieročus,
Saki skaidru un gaiši pie Bruno Kalniņa, nevis pie Brunīša. Nu, bet visi zināja, Brunīša nu, Siseņu. Nu, mūsu klausītāji nezina, nekas ir Siseņa, nekas ir Brunīša. Nu, saki sauc tādos vārdos, jā, kā pie mums viņš sauc. Brunīša bija deputāts. Un policija sen zināja, ka viņam mājā viss, kas ir. Bruno Kalniņš, sociāldemokrāts. Nu, kādu viņa sociāldemokrāti, jo 40. Gadā viņš bija PSRS brigādes ģenerāls, nu, Latvijas armijas grāvējs. Nu, labi, nu pagaid, pareizi, jā, tikai redzi, arī tie bolševiki, šie vairākumnieki, kuri tur 1902-1905. Gadā, tie bolševiki, tie arī bija faktiski sociāldemokrātu partijas atvase. Ulmanis arī bija sociāldemokrāts. Kārtos, pa to viņš sēdēja cietumā. Mans vecais tēvs abī nu, sociāldemokrāti. Skolotāji rīkoja. Man tagad skolotāji taisa to nu, problēmu. Rainis arī bija sociāldemokrāts, starp jā, citu. Jā, jā. Bet tikai viņi aizgāja uz mazniekiem. Nevis uz mazniekiem, bet uz mazākumniekiem. Pie balsošanas ir vairākums un mazākums. Jā. Vai ne? Tāpēc bolševiki nevis lielinieki, kā mums sauc, bet vairākumnieki. Ja? Un tātad es tev skaidru un gaišu teikšu. Tad tur Krievijā tajā 1902-1905. Kuros gados, ja? Tā daļa, kas bija šie te faktiski Krievijas austrumu žīdu mafija, faktiski es teikšu tā. Tie bija tur salasījušies vairākumā un nobalstoja par savu ceļu, par savu virzienu. Jā, jā. Un šo ceļu realizēja ar vācu naudu, ar rietumnieku naudu, kuri cerēja, ka tiks pie teikšanas un varas Krievijā, tikai jaustājas ir tas lielais apvērsums. Jātiek vaļā no cara. Jā, jātiek vaļā no cara, kur viņi mēģina jau 905. Gadā teikt nolikvidēt. Tie paši sociāldemokrāti tikai šo te vairākumnieku izskatā. Jā? Tagad ir vēl par to 5. Gadu, kāpēc es tur tā ķiros klāt. Zin, ka cariskajā Krievijā bija tāda Somija. Tagad nesen skatījām bija, par to, jā, ka, ja? Bija cariskajā Krievijā brīvvalsts, redz, ir brīvvalsts un neatkarīga valsts, ja? Tā Somija bija brīvvalsts, un pēc Somijas parauga, ja? arī vis tālāk bija tikusi Polija, Polijai kā brīvvalstī bija sava konstitūcija, to jau mūsu vēsturnieki par to nerunā. Un tad es, kāpēc es teiksim līdz iekšā, kad es saku, ka mans vecais tevs Pēteris Malt bija iekšlietu ministrs līdz 7. Gadam, ja? Jo tie skolotāji rīkoja tās rīcības komitejas, kuras paralēli strādāja visā Latvijā. Un kas dedzināja tās muižas, kas no gostiņiem organizēja to braucienus uz šito te? Nu stāsti. Un kur strādā ieroči? Nu stāsti. Nu tad, lai tie tādi ritvari vēsturnieki, kas runā, kuriem maksā naudu par to, algu maksā, lai viņi arī stāsta par to, lai tie cilvēki, kas mūs šodien dzird, un kas vēl atcerās 34. Gadu, lai nāk un stāsta. Artur Ritvars Jansons nebija vēl 34. Gadā dzimis, un viņam pat nav priekšstata, kas man tur liekas, notikās. Man liekas, ka gadiem viņš ir krietni jaunāks. Man liekas, pareizi, viņš ir padomu tāpēc, laikā dzimis, padomu skolnieks, padomu pionieris, komjaunieks. Artur, tāpēc stāsti tu, jo viņš nestāstīs. Jā, viņš var pastāstīt tad, kad viņš uzzinās un būs pietiekami godprātīgs, lai šo patiesību atklātu, ko var gadīties, ka arī viņš pat nepastāstīs zinādams. Tāpēc, ja tu zini, tad nekaut un stāsti, nu, es tagad vēl vienu lietu teicu, lai varētu dzīvot, eksistēt, strādāt, pa priekšu, kā viens filosofs rakstīja, pa priekšu cilvēkam vajag paēstot, pēc tam vajag apģērbt un jumtuvies galvas, un tad nodarboties ar politiku. Nu, pie mums aizgāja viss otrādi, sakarā ar visiem pārkārtošanās direktīvām, mums viss tas, ko mēs gribējam pavalstniekam nopublicēt, nu, neizdevās, es tulkoju, man bija krieva valodā viņa, vai ne, kā pārtaisīt, kāpēc Gorbunov ielika pa to vadoni, vai ne, un atcerieties, kad bija Gorbačovs atbraucis uz Rīgu, tad trešā dienā pēc Gorbačova aizbraukšanas mūsu ideoloģiskais sekretārs gāja lozungu, kad mēs komunismu nezvēri iztaisīsim ar cilvēcisku seju. Kurš tas bija? Gorbunovs? Nu kā tā, nu tu līdz to ir jānaviš. Centrāla komitejas sekretārs. Kuram bija pakļauti. KGB, drošības komiteja? Tiesas un prokuratūra. Jā.
Un prokuratūra jau ir padomju iebūsums. Mums nebija Latvijas laikā tāds prokuratūra. Tāpēc, ja man šitādas atbildes nākais, tev iepriekš varēja nolasīt par to, nu, ka nu, kādas, prokurora kādas? Gailīte man raksa, ka viņi izmeklē. Viņi turpinās izmeklēt, kamēr visi nobeigsies. Pa ko viņi turpinās izmeklēt? Ja, nezinu, pa tiem, kas šāva. 46. Gadā nebija karastāvoks. Man brālēni nošāva, viņš bēg uz mežu no mājas. Zemesārga bija. Un nevar arī tos maisus arī skatīt, jo Istrebokos bija arī iesūtīt, kā man tas Jānis Ornicāns teica. Viņš jau bija tur iekšā. Piemēram, viņiem teica, iet atpūsties, divos naktī mums jāiet, teiksim, uz brikuļu sārģību uz Ornicāniem, jā? Ja? Viņš atnāca, pateica, sievis jau pateica, bērniem, bērni aizskai kaimiņiem, pateica, naktē jums būs cieviņi. Vairāk viņi jau nezināja, ja? Mežabrāļi zināja, ka būs kratīšana. Saprot, un tagad sabērt vienā, tāpēc es rakstīju prokuratūrai. Izmeklē tiesāt vajag. A nevis tagad pētīs, dos naudu, pētīs, lai izņemt ārā. Saprotiet, 92. Gadā, kad es sāku rehabilitēšanas procesu pret mežabrāļiem, jā, jo viņi nešāva, nevien nebija saprot, pavisam cita opera, pavisam, jā. Tad man neļāva kopēt tos materiālus, bet es pierakstīju, teiksim, 50-70. Krimināla lieta, jā. Tur bija visi raporti, ziņojumi, kā viņi tur šāva, kā viņi tur darījās, ja? Cik viņi bija varonīgi, jo viņi neticēja, ka kāds lasīs, jo tur bija saviršienas sekretnā grips visu. Bet es tāpat uz papīru otrā pusē šo to piezīme, nu kā studenti, ja? Ne, pierakstīju stenogramus veidā. Uzvārds, tagad jūs aiziesat tajā lietā, neviena tā zemesarga nav visi pārtaisīts labāk, lai tu varētu, zemesargus, viņi izlikt vienā, bet tie, kas tajā laikā piedalījās represijās, piedalījās šausanās, teiksim, Ziedoņa Čevera, viņš bija iekšlietu ministrs, komjaunietis, viņa tēvs, kas bija mežabrālis. Rēzeknes pulka mežabrālis. Un šos te jautājums visi baidās aktu dieniņās, kas tur bija, kas tur nenotika. Atkal paņemam mūsu satversmīti, mūsu valsts pamatlikumu un paskatāmies, kas mums ir tā. Ja mums ir visa zemīte izpārdot, ja Dānis, ja mēs tagad runājam, ka tas ir latviešs, kas prot latviešu valodu, tad ko lai saka par savu onkulu, kas bija profesors, kas 9 valodas pārvaldīja? Tad viņš bija pasaules pilsonis. Ne, viņš bija Latvijas patriots. nu redzi, cik jocīgi, vai ne? Jā. Zabroti, viņš to Kirchensteinu kopā strādāja, un kā es no tām atmiņām, ģimenes atmiņām, viņš neteica, ka Kirchensteins ir kā zinātnieks saks, bet viņš aizbrauca bēga gaitās tikai tāpēc, ka viņš nevarēja to saprasties ar Augustu Kirchensteinu. Un tāpēc tagad arī mums jā atmodas laikā noņēma to šiltu Augustu Kirchensteinu mikrobioloģijas institūtā, tad aiktu viņš ir atjaunot. Jā, Vanaks, ko es tikko nolasīju tautas ienaidniekus, tagad akadēmijā ir, tagad nav akadēmija, universitātē, ir goda auditorija, jā, un ceļ godā, nu tad es tādos priekšā, ko viņi tur dara. Un, Artur, tu esi aizmirsis, ka šis ir... 4. Maija režīms, šī valsts, kurā mēs dzīvojam. Nav, viņš ir tas pats no 40. Pagaidi. Tā valsts, kurā mēs pat labam dzīvojam. Ja? Faktiski jau ir tagad Eiropas Savienības viena nu, tāda nomale tikai, nav pat, jau vairs pat Latvija. Bet tas, ko mums te grib iepotēt, ka vēl Latvija esot, valsts esot vēl, kaut gan valsts sen pārdota un tā tālāk, un izšeptēt, ja? Bet tā valsts ir 4. Maija režīms, tāpēc redzi, es esmu tie īstie Nacionāla apvienībā, kura prasa, lai atjaunotu 1918. Gada 18. Novembra Latviju. Pagaidi, jo 4. Maija režīms ir šīs te 40. Gadā dibinātās un 45. Gadā atjaunotās LPSR mantiniece faktiski. Ar viņa visiem, arī ir. Viņa arī ir, nu, protams. Nu, viņa tad... ir, viņa kas nav mainījies? Jā. Karoks mainījies, himna un ģerbon. Pārējais viss ir. Nē, politbiroju mēs tiesājus nesim, cekā mēs nesim tiesājus, mēs kaut kādus komunistus apsaukājam, tā skaitā mani apsaukāja, tā ir redzēja pat tās Rība, bet no ārzemēm ņēma naudu un jā, naudiņa aiziet. Ļoti liela loma naudai. Cik mums bija izdevumu atmodas sākumā un cik tagad ir palikuši?
Nu, stāsti. Nu, palikusi, teiksim, Laukavīze. Latvijas komunistiskās partijas centrāla komitejas orgāns. Kas viņu vada? Latvijas Krustiņš. Bet kas viņš ir pēc ranga partijā? Nu. Latvijas komunistiskās partijas politbiroja loceklis. Jā. Nu, jauki, nu. Nu, jā. Mums bija cīņa, kur Iverts bija, tagad kas ir. Nu, tur arī mainās tie redaktori, bet saimnieks jau ir, kā tu saproti pats. Nu, cik es saprotu, kā Lembergs. Jā, un viņš ir cekā loceklis. Viņš varbūt tagad ir politbiroja loceklis, jo Kazimirs Aļbinovičs Spoģis un Viestures Gredzens ir miruši no tā skaita, no tā politbiroja. No tā politbiroja, jā. Nu, centrā vieta nevar būt, jā. Tā kā Brigmans var būt, un Lembergs ir ieņēmuši tās vietas. Jā, nu redz, mūs tautieši ļoti centīgi un sekmīgi balso un cer, ka nu, jā, šie komunisti būs tagad pa premjeru, ja būs vēl pa kaut ko. Pareiz. Nu. Nu, mēs jau aiziesim tagad palasam bībeli. Tagad visi iet baznīcās vai ne, baznīca tēju dod. Es neju. Bet baznīca tēju dod svētību, teiksim, Repses valdībai, ko es aizrādēju arī pujātam. Nevar svētību dot zagriem blēžiem. Ja man kāds grib pateikt, ka Banku Baltija neizzaga Repseta, lai palasa 2004. Gada tiesas materiālus, Stokholmas tiesas materiālus, un tur ir attaisnots Lavens, attaisnots Freimans, un visu laiku presa stāstīja, ka tie tie Zagļi. Zagļi jau sēž pavisam cita, un tagad viņi taisa partiju Latvijas attīstībai. Bet es viņi ir uztaisījuši jau tikai, nu redzi, tauta vienkārši nenobalsoja tāpēc, ka caurkritušai ķēvei otrreiz nedod to vezumu vilkt, vai jā. Ne? Jā. Bet es gribētu pie 68. Panta, jā, zinot to drausmīgo parādu, jā, un es arī to esmu uzrakstījis šiem. Kuru parādu? 60. to, ko viņi ir ņēmuši. Nu, izstāsti, nu. Tagad ņemsim tā. Mēs nolasīšu to punktu Artur, pirmo daļu. Artur, pagaidi, tu ļoti steidzies. Tu ļoti steidzies. Nē. Pagaidi, Artur, tu ļoti steidzies, tu visu zini, un tu uzskati jau tos faktus, tās detaļas par, zinamā, mūsu klausītāji nezin to. Jā. Tad, kad mēs runāsim 2-1, jeb kādā auditorijā, kur arī ir speciālisti un ir informēti par visiem tiem notikumiem, tad tu varēsi tā lēkāt un skriet un no viena uz otru. Labi, un viss skaidrs, bet tu pacenties paskaidrot katru, kurš kas ir bijis, ko katrs ir darījis, kādā sakarībā, kā viņš ir ticis līdz tai vietai. Tās jau ir tas interesantākās lietas. Jo, ja cilvēki nezin visus tos ceļus un tās apakšā, kas tur slēpjās, jā, tos noslēpums, tad jau mūsu klausītājs nevar sekot raidījumam vienkārši, nu, jā. Diemžēl. Tāpēc pacenties tā loģiskā Labi. Sakarībā es, visu pa plauktiņiem. Es mēģināšu sakt pavisam lēni, mierīgi, jā, tu seko laikam, lai es pārāk lēni un pārāk ilgi neizrunāju. Pirmām lietām ražošana, darba dalīšana, kas bija attīstīta kooperācija uz 40. Gadu, viņi ir sagrauta. Tagad otrais, kas mums ir satversmi, jūs saprotiet, viņa ir laba vai slikta, bet likumi jāievēro. Jūs saprotiet, ja jūs spēlējat šahu un es dambret, mēs nevaram iet uz sacensībām. Mums tie spēles noteikumi, es kādreiz sēnējos jau un 20 gadu atpakaļ. Jā, jeb, ja nezinu šahā gājiens, jeb ko nozīmē katra figūra, tad nekāda spēle nesanāks, diemžēl. Dambret var spēlēt arī uz šaha galdiņa, ar šaha kauliņiem, bet tie citi noteikumi. Un mums ir satvers. Un ja mums šodien ir jādod, lai pierakstā tie cilvēki, es atsos, bija 26 miljārdi. Viņi jau nesaka skaitļos, jā, viņi saka IKP procenti. IKP procenti. Un cilvēki, jā, visām valstīm tā ir, vai ne? Es atsos, vienā zemnieka sajietā Viļānos profesors Spruģis pievedi, jā, mums bija IKP 6% pieaugums, v Amerikai tikai 4%. Nu, smuki, bet, kad paņem reālos skaitļos, tad Amerikai tie 4% ir 1200, un mūsu 6% ir tikai 200. Jāņem procentos, tad mums ir pusotas reizes labāk,
jāņem reālo skaidļos, tā mums ir 6 reizes sliktāk. Vārdsi, ko to sauc par acu aizmālēšanu un acīm... Paķomskin, ka krieviem jau tas ir. Paķomskin sāģis, acīm redzam krāpšanu un cilvēku muļķošana, tā ir faktiski. Un tagad paskaties vēl vienu priekš mūsu skatītā. 68. pants. Jā, un tad vēl profesoram Sproģim vienā kongresā uzdeva jautājumu, kā varēs 25 miljārdi atdot. Jūs saprotiet, viņi te jau ciedien, kaut kāds privātais parāds, kaut kāds valsts parāds, pagaidu, kas ir valsts un kas ir privātais. Es rēķinu, valdība aizņemās, tātad mums no nodokļiem jādod. Tad bija 26, un kad uzdevu profesoram to jautājumu, kā to darīt, viņš teica, mierīgi var atdot. 4 gadi nav jāsņem pensija un 4 gadi nav jāsņem alga. Atdot tikai parādu. Un viss būs atdot. Tagad kā atdot, es nestādos priekšā. Es gan stādos priekšā. Tāpēc es atgādināšu es gan stādos priekšā. Tie, kas nelasa. Artur, es esmu daudz tāds konkrētāks. Es skaidru un gaišu saku, ka speciāli tas tiek darīts, lai mēs iekļūtu, tiktu ievilkti parādu verdzībā. Tajā pagrabā faktiski iespēju. Mēs esam jau ievilkti. Un tagad izmantos vienkārši situāciju. Tu saproti to pašu Latvenergo. Nu, vienīgais referendums, kurš notikās, pret, nu, kur bija rezultāts, ja, ka Latvenergo nedrīkst privatizēt, jo cilvēki sajūta un saprata to nelabo smaku, ja noprihvatizēs, tad cenas elektrībai būs augšā. Bet paskaties, pa apkārt celiņiem tagad viltīgi lavierējot, sadalot to Latvenergo, jāsadala tāpēc, ka tā mums šie aiz okeāna kungi saka, ziniet, vajag sadalīt, nedrīkst būt tā, redziet, ka ministru kabinetam jābūt atdalīt, no, tas ir valdībai no likumdevēja, no saimas, te būs interešu konflikts, te būs atkal tādas problēmas, un nedrīkst būt, redziet, jums Latvenergo ir monopolists, un tagad sadalīs jums to monopolu sīkās daļās, tur ir augstsprieguma tīkli, tur ir tie elektrostacijas, nu, nu Daugavai ar vajadzētu atsevišķi saimnieku, ja tie prasīs pa Daugavas ūdeni tagad naudu, to taču varētu varbūt prihvatizēt, vai ne? Gaisu vajag prihvatizēt un tā tālāk. Bet labi, negrimsim detaļās. Lietas būtība ir tāda, ka tagad, ka visi mēs būsim tādā parādā un mums tagad būs pienācis laiks, ka to parādu ir jāatdod un nav ko atdot. Nu, viņi teiks, nu kā, nu ir, jums taču mājas ir, jūs dzīvojat stās, dodiet mudīgi šurp. Šo Latvenergo, kā? Nu, dodiet šurp, nu, jūs saviņi, mēs novērtēsim pa tik, cik mēs gribam, tieši tāpat kā pa to Citadeles banku, jā, jā, redz taisnu uz mēles, jā, un mēs ņemam to, nu, varētu mēs arī lielās ostas, Rīgas ostu, Ventspils ostu, Liepājas ostu, tās mēs arī ņemam, mēs tur pelnīsim, nu, labākā gadījumā mēs jūs tur pa tiem podiņu iznesējiem, jā, pa tiem kalpiņiem, zemākā ranga, jo īstie speciālisti jau būs tur no Amerikas vai no Vācijas vai kādi būs tie īstie, bet jūs varēsiet tikai, nu, to sētnieka, es teicu, podiņu iznesēju darbu jā, veikt, jā, ja? Un vai tad jums nepietiek? Nu, mēs jums maksāsim tā kā tiem cimtlatniekiem, lai jūs nenosprakstiet badā, vai ne? Vai tad nepietiks jums? Ko tu jūs vēl gribiet? Jūs taču neko nedariet, vai ne? Jūs bijāt man parādā atceries. Tu atceries, kas bija pagaidi, tas bija ne Oskars Vailds vai kurš pa to ķerru, to stāstu, ko mums skolā mācīja. Ne, O Henrijs tas jā. Bija, ja, pa ķerru. To savu veco ķerru bija tam savam kaimiņam, viņš bija tur iedevis un visu mūžu viņam atcerējās, ka redzi, es taču tev iedevu to savu veco ķerru, tu man uzroci tagad zemi par to, tu man tagad lopus tur pieskati un tu man tagad saremontē māju, tu man, nu klāt, tu neatceries, ka es tev iedevu to ķerru. Šī būt parādā ir ļoti izdevīgi tam, it sevišķi, kad dzīvo ar šo te Dievu izredzēto loģiku un filozofiju, ka redz, es esi īstais saimnieks, a tu esi, tu varbūt tikai kalps. Tāpēc es gribu bišķiņ tādu atkal tādu optimiskāku noti. Tiem, kas klausās, ja viņiem nav tās satversmes nopietnas, tas 68. pants skan kā. Visiem starptautiskiem līgumiem, kuri nokārto likumdošanu ceļā izšķirams jautājums,
nepieciešama Saeimas apstiprināšana. Un tad, kad es griezos, ka tos 7,5 miljardi Godmaņu valdība paņēma, jā, tas ir tāds, cik tad ir apstiprinājuši. Tas no Saeimas daži deputāti man teica, Malts kungs, tas taču ir valsts noslēpums. Tad ir otrais pants satversmē, kam pieder vara? Tautai, it kā Latvijas jā. Tautai, it jā. Kā. Jā. Un tagad ir tā situācija, tā revolucionārā situācija pašreiz, ka mums jāgatavo pēc īrijas parauga pašiem savu sarakstu un no boļšvīkiem jākratās vaļāk. Viņi tāpat kā visi, gan dieva, gan likuma priekšā, viņi būs vainīgi. Viņiem būs jāatskaitās ne tikai mazbērniem, bet arī mazbērniem. Tie, kas šodien ir pie varas miljonāri, tie, kas tagad saņem 4,4 miljārdu laukiem. Šis gads ir kā lauku saimniecības gads, lai atjaunot tās mājas, kuras ved uz ciematiem, kuras nopostīja, nolīdzināja. Mums bija vairāk kā 375 tūkstoši lauku sētas. Kas tad tagad ir palicis? Skolas mēs likvidējam. Ulmans neliec, viņš būvēja skolas, traks cilvēks. Nu? Ai mēs tagad likvidējam. Jā, nav jau kam mācīties. Jā. Man izskatās, ka mūsu lielais kuģis Latvija, tā teikt, iet uz grunti, neskatoties uz Dombrovska un citu, tā teikt, Ampelmaņu apgalvojumiem, ka mums ir veiksmes stāsts, ja? Bet, tā teikt, orķestris spēlē un kuģis iet uz grunti, bet, nu, man negribas, lai tas kuģis iet uz grunti, un tev ar tur droši vien, ka negribas, tāpēc lai... Tāpēc es esmu te. Jā, nu, tāpēc tu esi te un stāsti, nu, ko tad darīt, lai tas kuģis uz grunti neiet, ko mums ir jādara? Redziet, es jau runāju par to, es arī parādu, ko nevar parādīt, jā? Satversme, man ir no 26. Gada satversme drukāta, izdevniecība A. Gulbis Rīgā izdevējas, ja? Tur ir arī likums pavēlēšanām. Ja mēs turēsimies pie padomju sistēmas, nekas nemainīsies, mēs varam cilvēks mainīt vienu pret otru, nekas nebūs. Jā, mēs šodien nevaram saprast, ka tā naudiņa, ko Eiropas Savienība dod kā palīdzības naudu, izmantot, nezin, kur nevienas bankas nav, nu kā mēs ražošanu varam bez bankas izmantot. Klausies, Artur, es domāju, ka Eiropas Savienība ir principā tāda pati padomju savienība, jo mūsu klausītāji jau zina, es daudzkārt esmu šeit atgādinājis to, ka Ļēņins 1915. Gada sociāldemokrāta 40. Numurā, tu redzi, kā es atceros, ja? Jā, es nelasu, ja? Tā, rakstīja jūsmīgu rakstu par Eiropas savienotām valstīm, un nu šis sapnis ir realizēts, mēs dzīvojam Eiropas savienoties valstīs. Bet neaizmēs, ka Ļēņu valdiņš ir dzīvāks pa visiem dzīvajiem, jā. Pat tevi dzīvāks. Nu redzi, diemžēl, cik jocīgi neliktos, ja? Un tātad, Eiropas Savienība, visa organizācija, tieši tāpat tas parlaments, kas tur ir Eiropas parlaments, tas ir apmēram tāds tā kā PSRS augstākā padoma pēc ģīmi un līdzības. Ja? Mm-hmm. Tad viņš bija, tā teikt, austrumžīda izpildījumā, tagad rietumžīda izpildījumā, es tev teikšu. Ja? Tā. Tas, kas tur ir tā Eiropas komisija un Eiropas padome, redz, tā ir tā centrāla komiteja un viņas politbirojs. Jā, taisni pēc ģīmi un līdzības, pat organizācija pilnīgi precīzi vienādi un visa ievēlēšana un visi no savienotajām republikām, ko 28 jau pašlaik savienotās republikas vai nav varenāk pa padomi, savienība, kurā bija tikai atceries sākumā 16, jā, kad Karelī bija vēl, beigās bija 15 savienotās republikas. Un tagad ir mums 28 savienotās republikas un vēl kāro, vēl grib kādu Ukrainu, vēl grib, nu nebūtu slikti pievilkt, bet nu neiznāk ne kādīgi vēlnes ar ārā. Nu, ko darīt? Jā, un vēl tur dažas gribētu Turciju, gribētu Kipru, gribētu, es nezinu, varbūt, ne, Izraela nepievilks. Nu, jā, Rothschildu, The Central Bank of England saimnieks, vai ne, un tie ar savu sterliņu mārciņu, tie gan skatās, kā no šīm Eiropas tam valstīm kratīties vaļā un nost. Bet, nu, daudzi, kuriem ir galvā sakāpis, kaut kas, nu, grib vēl tajā kompānijā iekļūt. Nu, ko tu vari teikt? Tātad nekas nav mainījies. Nu, un tu saki, ka pie padomju sistēmas visi padomju locekļi mums pašlaik vēl aktīvi te darbojās, ja? Visi orgāni, nu,
prese. Es varbūt te tagad sapņoju, jeb man varbūt šizofrēnija, nekas? Nē. Nav. Padomu iekārta, ierēģņu skaits ir palielināts. Ziniet, ierēģnis ar ko atšķirās no parastā ierēģņa. Teiksim, grāmatvedis, ja ne? Rūpnīcā grāmatvedis un grāmatvedis, teiksim, ieņēmuma dienestā. Ūme laikā bija tāds ieņēmuma dienests. Nu, nezinu, no es nedzīvoju stāsti. Tāpat kā ģenerāla prokuratūra nebija. Nu, stāsti. Ģenerāla prokuratūra nebija vai ne? Nebija kultūras ministrija, bet toties bija kultūra. Nebija ekonomikas ministrijas, bet bija ekonomika vai ne? Nu, daudz. Nu, kas tā grūti aiziet uz arhīvu, paņemt ārā, teiksim, tāpat kā es aiziet arhīvā, paņem materiāls, izlasu, viss ir kārtībā. Ne? Civil likums. Nu, taču ļoti skaisti. Artur, neiesim uz arhīvu. Mūsu cilvēki nezin, kur ir arhīvs, tas ir vispirms, ja tagad ir ļoti sarežģīti, tagad pasties arī daudzas lietas, tur ir noslepenotas, nu nedomā, ka tu izsvītrots ārā, ne tikai izsvītrots to, ko es rokā turējis pirms 15 gadiem, tagad tās lietas jau ir pārsturēt. Redzi, grāmatas dedzināja jau Aleksandrijā, atceries, lai cilvēki neuzinātu to, ko nevajag viņiem zināt, vai ne? Grāmatas dedzina arī šodien, kā tu atceries, ka šīs dainas, un kas mums te doma laukumā gribēja dedzināt, kā to kompāniju sauc, te taču bija vesela kompānija. Jā. Rīgas Latvijas biedrības nama pārtais redzījā nosaukt pa hosteli, kā viņi pašreiztais. Nu, tas kaut kas ir hostels, jā. A latviski tas hostels nozīmē vienas nakts viesnīca. Publiskā māja principā. Iebraucamā vietā. Es nu puika atsos braucām uz matu un braucām zirgu atstājām iebraucamā vietā. Nu? Jā. Un tagad mēs Latviešu biedrības namu esam pataisam par hosteli. Kāpēc neliekam iebraucamā vieta? Nu, tagad moderni svešvārdos runāt. Padomi laikā mēs visi šie kārklu vācieši pārvērtās pa krieviski runājošiem. Bija ļoti priecīgi. Mēs vēl te ņirgājamies, ka nu, tie krievi nemāk latviski izteikt to vārdu, un tad tur kropļo pat vārdu biletīte un biļeķiku un kā tur visādi. Bet tagad tas ir liels pagodinājums būt pa tādu pašu mēslu, tā teikt, ka es angliski māku runāt, zinu, vervelē tā, ka riep klausīties. Bet, nu, Netflix, Excel. Jā, nu, var visādi, kā grib. Nu, labi, bet tu nekautrējies tos faktus, to lietas būtību stāstīt, jo mūsu cilvēki neies uz arhīvu, un tu, ko tu esi redzējis tos arhīvos, nu, lietas vaļā, nu, nekautrējies. Nu, man nav cenzūra, tu vari teikt un stāstīt tikai patiesību, kā pie tiesas. Es varbūt varu pateikt tā, kad redzi, paņem pa to pašu Kabilas pagastu. Tur 92% pēc Jāņa Vanaga vērtējumi bija tautas ienaidnieki. Mums vienreiz jātiek no tā vārda tautas ienaidnieku vaļā. Ja mēs viņu saglabājam, padomu sistēmu, to ierēģinu sistēmu, vainīgo nebūs. Vai jūs domājat, Zolitūdē būs vainīgi? Nu, nebūs. Nu, ko jūs domājat? Banku Baltijas sagrāva. Ir vainīgas. No. Skrūves ir vainīgas. Un Mārtiņš Šits. Un Mārtiņš Šits, kurš atklāja tur, kritušos mirušo uzvārdus. Jā. Dzīvi cilvēku uzvārdus nedrīkstot atklāt. Jā, Mārtiņš Šits pie mums bija radio pirms vēlēšanām taisni, un redz, viņi ievēlēja. Un viņš taisni ar, mēs pārunājam šo lietu. Jā. Bet es domāju, ka tur ir ļoti vienkārša lieta. Vainīgi ir tie, kas gribēja taisīt šos gaisa dārzus, jo, tu zini, nu tādi jumti, nu stārķis, varbūt tur varēja uztaisīt ligzdu, neprasot, vai ne, bet tie taisa uz telefonu stabiem un vēl nezinu kur, tagad. Bet taisīt uz tādas vieglas konstrukcijas mājas jumta taisīt tur gaisa dārzus, ja, un tur atpūtīsies staigās, nu, kas to lai zina, varbūt tur kāds helikopters pat izdomāt pēc tam nosēsties, ne, ja vēl kāds, nu kā hotabič ar savu to paklājumu uzsēdīsies un ar varbūt, ka varēja iebrukt un pa vainīgiem tu te runā. Jā, nu labi, stāsti. Nu, teiksim, visur jau tā nauda, par naudu vēls danso, ja? Nu, nauda izņemt no aprites, tas jau bija arī pārkārtāšanās direktīvās teica, ne jau par velti naudu veda vagoniem arī vainīgo, nu?
Nu, par tiem vagoniem gan. Es domāju, ka tur tie robežsargi, kas tur bija ielūkojušies iekšā un redzējuši, kā tur viss notika. Es lasīju, ka, tu zini, tur bija ar repšas rīkojumu, visi tā lieta nokārtota, un tur tu tāds bariņš vēl bija klāts pie viņa, kur, acīm redzot, viņam diktēja. Viņš tikai tika ielikts pa to jampampiņu, kurš parakstos papīrus un rīkojās, bet tie īstie vedēji, es domāju, ka bija pavisam cita kaluma vīri un nopietnāk un smagāki, smagsvari, vai ne? Jā, ko, nu, kuri jā. Tie bija? Nu, es domāju, ka, teiksim, jau jāsāk, kad mums sākās atmodu, mums atbraucās te daļa vainas jāuzņemās ar trimdes latviešiem, jā. Uldis Klaus, tas bija padomnieks, vai ne, viņš visās avīzēs raksta, ka tie nauda nekam nederēja, mēs latgalieši braucām uz Krieviju un par tiem padomju rubļiem pirkām degvielu, dīzeļu degvielu visko varēja pirkt, un mums bija pilnas noliktavs ar materiālu, a fiskālu fiziķi ielika pa finansistu, un viņš 314 miljonus un viss savīs raksta, mums šim stabīlis lats, mēs nedrukājam, mēs nedaram. Vispār nav jēga, kas ir nauda. Tu saproti, tas ir trakums, jā? Jā. Nu, diem, cilvēkiem jā. Mums māca ekonomistus, ekonomists saka, maksā tik, cik tas maksā. Nu, es varu pateikt tāds, cik šitas sver aparātiņš, vai ne? Nu, šiņem nosver un cauri. Cik viņam ir tilpums? Nu, jāizrēķina, man liekas, piektā klasē pa to māk cilvēku aprēķināt. Cik viņš maksā? Nu, taču iztaisiet kalkulāciju un cauri, nu. Te jau ir tā bēda, ka, diemžēl, es šorīt no rīta klausījos Rīgas radio, kur runāja, jā, par izglītību, zinu, tur pa augstiem plauktiem gāja, tikai, saproti, brauks mums te pa tādu nieka naudu, pa 10 000 kaut kāda ārzemi profesori lasīt lekcijas un vēl nezinu, ko mūs izglītot muļķus te, muļķu zemē. Jā, tu zini, tas bija vienkārši nožēlojami, tā naivā meitenīte, es pat nezinu, kā viņa sauc, kas tur vada to raidījumu, tas bija smieklīgi klausīt. Ka viņi runāja pa šiem te nieka 10 000 algu. Protams, tie, kuri drukā tos papīriņus, tos konfekšu papīriņus jau var viņiem 100 000 maksāt. Nākošais, vai tas profesors, kas te atbrauc no ārzemēm, zin mūsu problēmas un mūsu vajadzības un mūsu dzīvi un visu pārjo. Redzi, to es gribu teikt pa šiem ārzem latviešiem. Tie ārzem latvieši jau sen vairs nav latvieši. Tie daži vecie konservatori, tie varbūt vēl ir, nu, dvēselē tikai. Bet viņi ir tā saindēti un sabojāti, ka viņi vispār vairs nejēdz no šīs dzīves. Viņi sabojāti ar naudu, viņi sabojāti ar visu šo te amerikānisko dzīvesveidu. Nu, paskaties, nu, patās tas troksnis, ko, nu, pat atkal te vienotības. Vienotība faktiski pederast parties tev teikšu, tā mēs ņemam. Ja? Jo, paskaties, uzleca tai Kandavas domes dāmai, deputātei, tā taisnoja tagad kā skolniecīte klausies, nu tas ir jā, vispār priec. Cirks, jā, ka šie pederasti varot aizbraukt un aprecēties tās homoseksuālo laulību pielūdzei, uz ārzemēm aprecēties, redziet, un tas arī kaut kāds noziegums, vispār es vairs nesaprotu, kas te notiekās, te kaut kas ir, nu, zin, patiešām, tas kuģis iet tik strauja uz grunti, es domāju, ka jau 90% zem ūdens. Tev liekas, jā. Ka vairāk ir mazāk? Nu, tāpat ir apmēram, jā. Ap 90%. Zem ūdens jau, jā? Nu, zem ūdens. Un atlicis vēl beidzamē. Nu, vēl, kā saka, ir tās saucamās glābšanās laivas, un varam kaut ko mēs vēl glābt. Nav jau tā, ka es neesmu pesimists tāds, kas uzskat, ka nav. Es uzskat, ka vēl ir iespēja. Labi, ko tad jādara mums, saki? Tautai ir jāmostās pa priekšu. Bet viņi negrib mosties pat. A, tas ir no viņas atkarīgs. Tā kā Aunu Bars skrēja un balsoja gan par to vienotību, gan par Lembergu, gan par visiem, gan par saldus komunistu Brigmani Augustu un tā tālāk. Nu, paskaties, vienos vārtos. Redzi, ir kā tā kritiskā momenta, jā. Tu redzēsi, ar 1. janvara atļaus brīvo tirgu, mēs tikko runājam par Latvenergo.
Un ja pa 30% pieaugs, tā paliks maize dārgāk, bet pensijas pa 30% nepieaugs. Viss paliks dārgāks, ne tikai maize. Visur, kur elektrovilcieni iet ar elektrību, iela apgaismojums ir, diemžēl, ar arī elektrību. Arī tev šī tas aparāts. Jā, mūsu radio gaisā iet ar elektrību, trolejbusi, tramba iet ar elektrību. Ar elektrību daudz kas notiek. Jā. Jā, un ja pacelsies elektrības cena, tad praktiski vismaz 50, ja ne vairāk. Procentiem, visu, ko mēs šeit daram un jūtam, tam visam pacelsies pa 30%. Jā. Nu, un tad, nu, kas tad būs? Nu, redzi, vairāk pašnāvības būs, aizies, vairāk zem paliks šiem te ārzem investoriem. Jā, un tagad tai pašā laikā likumīgi tā zeme nav. Jūs saprotat, mēs dodam naudu, lai cilvēki pērk zemi, bet no kā viņi pērk? No Jāņa Vanaga pēctečiem? Zeme nav atdot, man Viļānos ar nav, tāpēc, ka selekcijas stacija tur bija. Un nedev iekšā selekcijas stacija. Saprotiet? Un kas cīnā? Vai tie 1600 zemnieku saimniecības, kas bija Viļāna pagastā, mēs jau nevaram samilkt. Tur ir Sokolku pagasts, tur ir Rikavas pagasts, kā arī Ulmai laikā tādu nebija. Bija Rēzeknes apriņķis, jā, jūs saprotat, apriņķis bija. Neviena apriņķa nav 25. Gadās. Un bija pagasti. Un tie pagasti bija tiešām lieli, bet pagastā bija trīs darbinieki. Jo zemnieki paši ražoja. Viņiem nevajadzēja ne plānošanu, ne viņiem vajadzēja detalu plānošanu. Viņi paši zināja, ko darīt. Biedrības bija, krājkases bija, nauda negāja ārā no aprits. Tagad naudu āzem banks izņem no aprits un tev patais papliku nabagu. Un tu nevari, a nauda tā ir organisma asins. Ja jūs nolaizat asinis burkā, tad jūs esiet beigts latās. Ja, Artur, tu neko jaunu nepateici. To es neko... vairākas reizes es teicu, ka banka ir valsts sirds un nauda ir valsts asins. Un mums Jā. Nav ne sirds, ne asinis valstī. Jā, jo šī banka, ko sauc pa Latvijas banku, to mūsu klausītāji arī jau ļoti labi zinās, es viņiem jau daudzkārt teicu, ir Latvijas tā kā centrālā banka, tā ir Eiropas centrālās bankas filiāle, kurim Šēvits ir vienkārši tagad, nu, Klerkiņš, nu, šīs nodaļas, tā teikt, pieskatītājs. Nu, Augusts Eduardovičs Vos bija Latvijā, vai ne, pirmais Jā. Sekretārs. Nu, redz, nu, viņš arī bija... Visu Maskava komandēja, nu. Jā, nu, tagad, nu, tālē esam tikuši. Jā. Nu, labi, nu, bet ko darīt? Tātad banka ir... Sirds un nauda ir valsts asins. Naudas Jā. Mums vairs nav, asins nav un banka nav. Pasties, nu pa to citadeli tagad esam aizbraukuši līdz bankām. Tu tur interesējies un pētī un kāds ir paskats. Es jau varu šeit, esmu daudzkārt stāstījis, ka jaukas oliņas dējoša 30 un cik 5, 30 miljonu gadā peļņu. Bankas ēka pati apmēram 25 miljoni, tā citadels māja tur Daugavs krastā. Ja? Un kopā tas ir viena gada peļņa un ēka to pa tādām kapēkām. Faktiski, cilvēki jau aizmirsuši, ka tā ir tā Pareks bankas labā daļa, kuru par mūsu pensionāru naudu faktiski, miljardu, to miljardu, kuru atņēma no sociālā budžeta, paņēma nost un iegrūda šīs Pareks bankas glābšanai, sadalot viņu tur tajā revertā un citadelē, var cikot, labā un sliktā daļa. Ja to slikto daļu, nu to mēs, ne, Artur aiztais aizliec rokas acīm priekšā un neskaties uz to pusi. Jā. Bet nu to labo daļu, nu to tagad mēs pārdosim. Sakārtojam un tagad pa kapēkām pārdosim. Nu, vēl cikot, piemaksāsim klāt 25 miljonus. Jā, nu tos 25 miljonus tos tagad pieprasa tā Eiropas tur tā attīstības likumdo banka. Jā, tā tagad līdzīpašniece. Līdzīpašniece ir arī tajā doļā iekšā, kā saka, ja? Un viņi grib tagad 25 miljonus no valsts vēl izspiest, nu, un pa 70 un cik 4, jeb pa 66, cik te nu pašlaik te īsti nevar saprast, kāda būs tā pārdošanas cena šiem te bosiem no Amerikas Federālo rezervu savienības bijušam bosam. Direktoram, jā,
nu kas viņš pa bosu, saimnieks jau faktiski, viņš jau tikai tāds ar loceklis, klerks, ja, direktors. Redzi, tie tagad palēto te kaut no kādiem aborigēniem letiņiem, saka, iepirks, viņi jau nav spējīgi to savu banku te ne, apkalpot, un prieš kā viņiem vispār ir banki vajadzīga gal galā. Jā. Jā, banks vajag visu prihvatizēt pēc iespējas ātru, un tās arī drīkst piederēt tikai šiem dievu izredzētiem. Jā, mums jau vairs nav banks. Mums jau Latvijā banks vairs nav. Nu, vai tad vajag? Nu, nav vajadzīgs, ražošana nav. Nu, protams. Augļotāji pietiek. Nu, protams, pietiek. Augļotāji, bankas radās, tā kā radās darba dalīšana. Jā. Un tas ir 300 gadu atpakaļ, un neizmirst, arī reliģijā bija lūzums, nāca reformatori, tie luterāņi saucumie. Tāpēc, kad arī ražošana, viņi saistīti, viņa nevar būt bez bankas darba dalīšana. Bankas nauda iesaistās ražošanā, nevis pirmajā kabatā saliek iekšā. Redzi, Artur, pēc man ieskatat, valsti drīkst būt tikai viena valsts banka, ja? Jā. Viena valsts banka, un tā rūpējas par saviem cilvēkiem, par ražošanu valstī, un tur, kur vajag attiecīgā brīdī, redzīt tā kā Ūmaņa Kārlis, kad bija austais ķegumu, izlaida obligācijas 6% gadā, cilvēki nopirka pa 34 miljoniem šīs obligācijas, nepaspēja saņemt tikai tos 6%, varbūt, ka vienu gads, ne, saņem sākumā, ka sāk. Pa 40. gadu neseņēma. Ne? Un tātad, vārdu sakot, 3-4 miljoni bija tautas nauda, kas tika ielikt šajā bankā iekšā par tām obligācijām. Un tā, kad ķegums sāk ražot elektrību, tad bija no kā atmaksāt, jo, protams, tik ražojoša ierīce kā elektrostacija, nu, pasties, šķēlem iepatikās, kaulītim iepatikās un visiem šiem, kuri tagad mums pa dubult cenu, tāpēc, ka redz esot no vēja, tā kā ūdens būtu sliktāks par vēju, ne? Jā, un zemojās un taisa gāzes staciju to tecu un maksā Gazpromam, arī nu, tik liela nauda iznāk un šī elektrības sadārdzināšanās iznāk atkal visu šo te kombināciju un teātra dēļ. Redziet, godīgi sakot, es tev teiktu, paši tauta vainīga, ka viņi toreiz aizgāja uz to referendumu un nobalsoja, ka lai viņi neprihvatizētu, jā. Tu zini, nevajadzēja tā. Vajadzēja viņu sen jau noprihvatizēt. Nu, un tad, nu, varbūt, ka šeit mazāk cilvēki būtu, visi tie bomži un tie būtu sen jau nosaluši, izcaluši, būtu vieglāk dzīvi, pats saprots, kā Staļina tētiņš teica, ir cilvēks, ir problēma, nav cilvēks, nav problēma, par ko tu uztraucies, ko? 34. Gadā arī, ja Ulmans nebūtu novērs apversumu, mēs jau būtu dzīvojuši 6. gadā. Padomju savienībā, jau es domāju. Jā. Jo Igaunijā viņi pa priekšu taisīja. Tev redz izskrita viņi cauri Igaunijā. Nu, Igaunijā, cik es saprotu, ka padomju 30. armija 4. gadā satika ar pūtai orķestru un dziesmām un puķiem un ļoti skaisti. Taču par ko tad tu uztraucies tagad? Tev nepatīk? Nē, es jau ļoti tomēr partijas tās māla 17. gadā. Klausies. Pazīst visu. Tu pazīsti. Nu kā tā? A Puķinu tu nepazīsti? Pazīstu. Viņš man deva, ka viņš bija Sobčakam vietnieks, bija Rasīskie fermer, man ir trīs diplomi. Reiz Ļingradā izstādē. Saki, jā. Un tur ir parakstīts Puķina paraksts, tā kā nav. Nu redz. Varbūt, ka Puķins brauks tagad iekšā, mēs ar sagaidīsim ar Puķiem un orķestru. Bet mēs uz to darām. Mēs jau to darām. Man ar tā liekas. Mēs to darām. Mēs neļaunam māksliniekiem iebraukt. Redz, mēs baidamies, ka mākslinieks iebrauks, pateiks patiesību. Jā. Nedrīkst braukt. Nu, tas pats Kobzons tagad Valērija tā, viņai kā tas īstais vārds ir, no tā dziedāta. Jā. Viņa jau principa pēc uzraksta bieziņa vēstuli. Izskatāties cilvēktiesība, viņi grib parādīt, kur mēs esam. Man šodien Radio Merkur studijā ir Artūrs Malta.
gudrs, dūšīgs, aktīvs vīrs, kurš smalki izpētījis gan visādus tur slepenos dokumentus, gan arhīvus, gan satversmi un saka, ka nu, likumi tomēr jāievēro. Un kā tad nu, mums ir? Nu, kā tu domā, Puķinu mēs te likumīgi sauksim, ja viņš likumīgi iebrauks, jo šeit jau tas mūsu šī neveiktā deokupācija un dekolonizācija, kas šeit mums Latvijā arī ir tāds, nu, karsts kartupelis mutē, kuru neizspļaut, ne norīt un nepateikt kādam, ko dikti jocīga situācija. Es domāju, ka, ja tā turpināsies, nu, tu neesi redzējis suņu būdā, kad bija tas girs un tas ukraiņu nacionālists tur pie Artus kaimiņ, kā girs ar putām uz lūpām kliedza un bļāva. Viņš atcerējās arī satversmi, ka vos ja man atcetam gadu, kto padpisal, ne, 22. Gadā, kto padpisal jūsu satversmi, divi cilvēki parakstījuši, aģini iz njih bil Ivanov, viņš kliedza putām uz lūpām, viņš domāja, ka tas ir Krievs. Jā. Nu, viņš varbūt tas varbūt... Krievs, kas ir Latgalē, kas dzīvo gadiem, kurš aizbēdz no Krievijas, no Pētera pirmā, jā, no tiem vecicībniekiem. Un redzi, kas ir tā daba, tā kā brigadēra rakstīja, Dievs daba darbs, 3D. Ja? Tā daba jau radīja to cilvēku. Latvieši jau bija zemnieki tauta. Un tā nav jākautreiz, kad tu esi zemnieki, bauers. Bet paklausies, es ne pa tos gribu stāstīt. Nākošais teikums, ko Girs Ilarions šeit paziņoja Artusam suņbūdā, bija teic, Rīga, eta ruskī gorod, eta naš gorod, un jūs aizveriet savus mutes riebīgās un nežvangstiet, diemžēl. Saprot, tādā tonī, principā tādā veidā, ar putām uz lūpām, kā varons viņš tur uzvedās. Jā. Ko tā lai Baltvāts saka? Kas ir Baltvāts? Baltvāts var vākties uz savu Vaterlandu, pēc viņa domām, bet tie ir fašisti, mēs esam fašisti, arī viņi izpratnē, diemžēl. Nē, ko viņi izpratnē, Girs izpratnē, mēs esam fašisti. Un kas tā bolševiki? Nu, tie ir vairākumnieki, tie ir demokrāti. Tie arī vairākuma, Golodomordus taisīja. Artur, tie tagad... ir demokrāti. Tie ir demokrāti, jo vairākuma vara ir demokrātija, vai tad tu nesaproti? Jā, tagad arī valda vairākumnieki, demokrātija, bolševiki valda. Nomenklatūra, un es nomenklatūru sauc po bolševikiem, lai nejauktu visus komunistus, slaucējus un traktoristus, šoferus nejauc klāt pie tiem. Pagaid, komunisti pavisam kaut kas cits, komunists ir pavisam cits vārds, komunists ir no vārda, nu tas var būt kopīgs, kopējs, komūna, tā ir tāda, nu, ļaužu kopa, vai ne? Jā, tas ir pavisam cita loģika, cits vārds un... Bet mums arī bija teicinājums, mēs gavarim partī, padržamai narod. Nē, Ļeņin, gavarim Ļeņin, padržamai partī, tāks jūs žizni, gavarim adno, padržamai drugoja, dēlēm sasiem treķī. Jā. Nu tā arī pat laban mums ir, ka mēs domājam vienu, runājam kaut ko citu un daram vēl pavisam kaut ko citu, pat ne to, ko domājam un ne to, ko runājam. Viskumīgākais, ka to mūsu šie varas vīri un sievas tā rīkojās, diemžēl. Jā. Nu bet ko darīt? Saki, ko darīt? Tas ir galvenais jautājums mūsu raidījumam. Ko darīt latviešiem Nepazaudēt Latvijā? Savu zemi. Nu, bet kā nepazaudēt? Viņa tiek... Ļoti vienkārši. Nu, kā atkal, lai paņem, vai te tiešām nevaram izlasīt, jā, mēs skolā, man bija Staļina konstitūcijā jāliek, man liekas, te var bija 7. Klasi, beidzot eksāmens bija jāliek, ne, es... taisnīgākā, labākā konstitūcija pasaulē. Ne, nu, konstitūcijas lasīt, tur to Staļina konstitūciju tā aizgar, bet man bija eksāmens jāliek 7. klasi. Man nebija, kurā gadā tu beidz? Tas 57. Nu, es 56. Gadā beidz 7. Klasi. Nu, baidzēja būt. Ja 56. beidz, es zākam 56. Es 56. Gadu 16. jūnijā, kā šodien atceros, bet, nu... Eksāmens man bija. Man konstitūcijā, es nezinu, neatceros, bija, ka man būtu jūs. Bija pasties 7. Klases atestāt. Es paskatīšos, jā, bet jā. Tur kaut kā es neatceros. Nu, nav tas būtība, bet PSRS būtība... PSRS vēstur varbūt, ka bija, varbūt, jā. Ka tur bija pie tā pierakstā. Nē, konstitūcija nu, bija atceros. Šī, viņa jau vairs, nu pagaidu, šodien jau tāpat konstitūcija vien mums ir faktiski, Eiropas Savienības konstitūcija, ko tad tu gribi, nu?
Jo mūsu satversmīte nedarbojas. No 1. janvāra, jā, no 1. janvāra, ja nesavāk šos parakstus, tad mums te vāksies, sāksies pavisam citi laiki. Un 1. janvārī šeit sāksies jauni likumi, jauna dzīve, kā Ivars Redisons man raidījumā šeit bija, viņš teica, sāks tikšķēt mums jauns pulkstenis, bet diemžēl mēs viņu vairs pat nepazīsim. Viņš jā, tas būs elektrību darbinām. Skumīgākais, jā, jā. Nu, bet, Artur, nu, konkrēti, ko darīt, ko tu saki, ko tad vajag? Nu. Kā lai mēs vienojamies? Jo, redzi, latvieši salasās kopā, tu atceries, tu pats biji atnācis tur uz to Nacionālās apvienības saietu, tu biji atnācis tagad, ja nemaldos, kad tas bija, novembrī. Sākumā novembrī. Sākuma sestā laikam, jā, sestdienā tas bija. Nu, tad redzī, nu, ko tad mēs tur varam tagad darīt vēl? Redzī, lai noīrētu telpas, lai nodarītu, jā, mums ir vajadzīgs būt vienotiem. Nu, bet kā vienoties? Kur vienotie. Divi latvieši, tur trīs partijas? Nu, arī tā nevajag teikt, mums šodien ir viena partija. Nu, ar piecām frakcijām. Saimā ir viena partija ar sešām frakcijām. Tas ir cilvēkiem jāsaprot. Ja cilvēks nezina pagātni, viņam nav nākotnes. Tas sens Latvijas teicēja. Jā, Artur, bet kāpēc tā ir? Tāpēc, ka tā arī dara. Jo visa pārkārtošanās jau tika darīta no centrāla komisijas. Artur, kas tā tautas fronti veidoja? Artur, pat laban nav tā, kā tu saki. Nē, pat, tā viņš ir. Pagaid, pat laban valda tas zelta bullis, zelta teļš. Tas, jā. Kurš ir uzstādīts Rietumu bankā, tur vesē cielā otrajā stāvā, aiziet pasties, tas jā. Valda. Pareizi. Un par šo naudu, par šī zelta buļļa zeltu, tiek apmaksāti šo partiju priekšvēlēšanu kampaņa. Pareizi. Visi masu informācijas līdzekļi, kā tu zini, 95%. Jā, ir atkal šo Dievu izredzēto jā. Rokās, tā teikt. Jā. Jā, paskaties Maskavas televīziju, tieši jā. Tas pats, jā, diemžēl. Un to, ko cilvēkiem iepotē, to, ko viņi dzird, viņi vadās pēc tās informācijas, un viņi nobalsoja, Valdis Štains sauc viņus ne pa partijām, bet pa politbrigādēm. Un tad, lūk, šīs politbrigādes, kuras tika apmaksātas, kuras tika finansētas, kuri varēja uztaisīt reklāmas kampaņu, tie, kuriem ir sponsori, tie varēja atļauties. Atceries, mēs uztaisījām pensionāru partiju, pensionāru senioru partiju. Mums nebija sponsoru. Mūsu naudiņi bija 12,5 tūkstoši, un pa 12,5 tūkstošiem mēs dabūjām 0,8% balsu. Mēs gan bijām 20 reizes efektīgāk strādājuši par tautas partiju. Bet tautas partija, atceries, un Šleser partija vienai bija 3,2 miljoni, puse nelikumīgi, un Šleserim 2 miljoni. Un pa šiem te 5,2 miljoniem viņi faktiski nopirka, es teikšu, nu tas tā, reāli nopirka, ja, vidžinot šo te pozitīvismu kampaņu, ik pēc 20 minūtēm profesori, dakteri, zinātnieki, mākslinieki, rakstnieki, kas tur tikai nebija, stāstīja, cik tie ir labi, pa kādu naudu, pa šo pašu zelta, teļa, zelta buļļa, naudu, jā, taisīšo pozitīvismu kampaņu reklāmu. Un pēc tam cilvēciņi, kad aiziet pie tā vēlēšanu urnām, nu tad viņš sāk valstīt pa tam smadzenēm. Kā, klausies, nu kurš tur bija tas īstais? Atceries vakar televīzijā, es tev teicu, redz, kā viņš skaisti runāja. Nu, es pa to gribu vēlēt. Man viņš patīk. Nu, tur es nerunāšu tagad pa tām skaistām frizūrām vai ko. Nu, un tā rezultātā. Paskaties, nu, mēs esam ievēlējuši. Ko esam ievēlējuši? Tu zini to jau, ko teicien, ka katra tauti pelnījusi tādu valdību, kāda viņa pati ir. Nu, viss ir kārtībā, par ko tu uztraucies. Acīm redzot tā turpinot, nekas nemainīsies. Pastāst labāk kā bez naudas, lai cilvēki ievēlētu par tām partijām. Partijas mums vēl pietiek. Partijas bija, tu redzēji, pat sarakstā bija veselas 13. Latvijā ir apmēram 50 partijas.
pat ja ne vairāk, vienu brīdi pat 75. Bija vairāk, mums bija PSKP, bija LKP, Igaunijas KP, Lietuvas KP, Ukrainas KP. Jā, nu bija. Lozungs viņā visam ir viens. Bija, bet mērķis viens. Artur, tā nav, es tev teicu, mūsu pensionāru un senioru partijai bija pavisam citi lozungi. Bet jā. Redzi, mums nebija, mums pēc tam pēc vēlēšanām prasīja. Bet kā mēs varējām zināt? Es saku, mēs izdevām. Sešas avīzītes izdevām. Rādio Merkūrā, cik reizes mēs te uzstājāmies, stāstījām, cik varējām, skrējām pa ielu. Es pats te pie Āgenskalna dalīju tos lapiņas, stāstīt cilvēkiem mūsu programmu, ko mēs gribam izdarīt. Nē, klausies, viņi šajās saldējās sirēnu balsīs, tā saklausījās. Poncijas ar piedāvājām. Nebija kas aptu. Vai babarāku laupītāju. Jā, nu redzi, nu cik jauki, vai ne? Gados, jā, tā arī pasaciņa. Jā. Tad redzi, mūsu tautiešiem vispirms patīk pasaciņas. Jā. Un pie tam ar laimīgām beigām. Arī šī bībele ir pasaku grāmata. Jaunā derība ir pasaku grāmata pieaugušajiem. Tā vecā derība, Tora un Talmuds, tā ir vergtura rokas grāmata. Jā. Bet šī ir verga rokas grāmata, pasaku grāmata. Un cilvēciņi lasa katru rītu svētdienas Rīgas rādio mācītājs. Es tur klausos šos te noziedziniekus faktiski. Kādas pasaciņas viņas tur gvelž, kā viņi pūš tās pīlītes un stabulē. No, tik veiksmē, saldi, kā veiksmē stāst viņi nespēja. Saldi, jā, kā veiksmē stāst viņi tiešām nevar izstāstīt. Man liekas, veiksmē stāst Kristi Andersona pasaka pa brīnumskroderiem. Sit pāris vāciešie mēģināja iestāst, kā sit pāri. Nekā. Saka, Andersens Kristians ir Štruns, ja salīdzu no tam uzdomprovski, ja? Un veiksim stāst. Jā. Jā, nu, diemžēl. Nu, pastīsimies, nu, vēl Eiropā viņš jau tur ļoti labi uzvedīsies, jo kā tu redzēji, ka tur nekādas Latvijas un Latviešu tautas intereses viņš nedrīkst pat paskatīties uz to pusi, jo ja viņš pastīsies uz šo pusi, viņš būs naciķis, nacists, fašists un vēl nezin kas. Tas jau tika pateikts arī šim jaunam Eiropas komisijas priekšsēdētājam, Polim, bijušam premjeram, vai ne? Jā, tas arī teikts. Jā, es saprotu, tagad es angliski esmu iemācījies, vervelēšu kā pienākās, un nekādas tur polijas intereses neaizstāvēšu, es esmu internacionālists tagad, jā. Un ko tu gribi no tāda cilvēka? Es negribu neko no viņa. Tas ir poliski viņa, bez vietas, bez dzimtenes, bez dzimtas, bez mājas. Jā. Nu, bet saki man, es visu laiku izmisīgi no tevis gribu zināt, kā bez naudas, kā mainīt šo te cilvēku filozofiju, šo cilvēku jautājumu uztveri, kā cilvēkiem likt saprast, kas ir viņu ienaidnieks, kāpēc mums ir tā, kā mums ir, kā to izdarīt? Es domāju, tā tautsaimniecības pieredze, kas bija, teiksim, salīdzinot divas Austrumvācija, Rietumvācija, Rietumvācijā praktiski notika tas turpinājums tautsaimniecības politikā, ko Kārlis Ulmanis 35. Gadā iesāka. Viņam nebija kur nošpikot. Ja mēs paņemam Erhardu Ludvīgu grāmatu labklājību visiem Volstandfirālis, ja, tad tas ir lūdzu, tas ir, ka paņemsim Ceiknerā Kārļa Ulmaņa tautsaimniecības politiku grāmatu, tad tas ir labklājība visiem ir turpinājums. Viņš ir noteicis, jābūt kalkulācija, jāmaksā tik, cik tas maksā, kā jā. Tas maksā kalkulācija. Es gan gribu iebilst par Rietumvāciju runājot, es tev gribu pateikt, ka tur nebija tā grāmata, ar, protams, ir ļoti jauka lieta, bet tas Maršala plāns, tos 50-100 miljonus, cik viņi tur grūda iekšā, tādām aumaļām, es tev patāstīju tagad citu lietu par to lietu, jā. Redziet, tie zinātnieki un izgudrotāji ir tāda šlaka, kas, teiksim, ja ņemsim vienu 100 gadu atpakaļ, tad tehnoloģija mainījās 25-75 gadus. Teiksim, tie dzirnakmiņi, kas dzirnava smaļu, viņi tur 205 vai 300 gadu atpakaļ, viņi visu laiku gāja, ja? 33. Gadā bija tā depresija ekonomiskā, ja? Amerikā bija brīvāka zeme, tur ievies visu to jaunāko, un mēs karojām, kā tu arī iepriekš minēji, ka palīdzēsim svakākiem, tas bija Amerikas princips, ja?
Viņi radīja viņu tā tehnoloģiju no 35. līdz 45. 10 gadus strādāja ļoti labi. Bet tie cilvēki, Pagaidi. Kas rada jaunus, viņiem nebija kur savus jaunumus likt. Artur, viņi strādāja, Jā. Viņiem bija biznes, tāpēc, ka viņi varēja pārdot to tehniku. Redzi, Bush Prescotts vecākais vectētiņš praktiski Jā. Vāciju nodrošināja ar tēraudu 50%. Ja? Tātad pa vienu pa galu tirgoja vieniem, pa otru galu tirgoja padomi savienībai, Lendlīze. Redzi, Jā. To zeltu, ko tur pār 1000 tonnu, ko to Kreisera veda, adot Amerikai zeltu pa Lendlīzu, Jā. To vācu zemūden nogremdēja. Un tagad Amerikāņi pirms kādiem gadiem pieciem izcēla no Atlantijas okeāns dzelums ar visu to zeltu un dabuja. Bet redzi, viņi taisīja biznesu. Karš ir labākā izeja no krīzes. Ja nebūtu bijis karš, tad Amerika būtu sabrukusi jau tad. Jā. Bet izmantojot to, ka izdevās Rothschildiem izdevās apkrāpt Hitleru faktiski, ja, viņam Rothschild un visa šī te kompānija maksāja Hitleram, lai atbrīvotu Palestīnu. Jo Angļi pieteica karu 3. septembrī 39. Gadā Vācija ar Franciju kopā, vai ne, pa to, ka it kā Hitlers Polija esot iegājis, nu, pēc Molotov-Ribbentropa pakta vienošanās tā. Divi brāļi. Jā, nu, redzi, tur ļoti čakli un aktīvi darbojās šīs te biznesmeņu, kongresmeņu lobijas, ja, kuri nokārtoja to lietu. Kā pirmo, tā otro pasaules kari īstie vainīgie ir tie paši Rothschildi un viņu kompānija. Šifi, Lēbi, Kīni, Baruhi, Varburgi un tā tālāk. Jā. Parusi. Vesels bars. Nē, parvus bija sīka zivtiņa. Tas bija pie Pinsks dzimis žīts, Israel Helfandi īstā vārdā, uzvārdā, vai ne, kurš tur visāds brīnums darīja Trotski kopā. Faktiski viņi arī pārstāvēja šo te rietumžīdu kompāniju visu tanī laikā. Ne? Un darīja, lai nogāstu caru, lai tur tiktu pie Krievijas zelta. Nu, Krievijas zelts tāpat tajā cara Nikolai zelts 82% esot no federālo rezervju tās sistēmas sākuma gados viss Nikolai Zelts cer tur ir. Jā, diemžēl. Viņš nerūsēs tur. Jā, tas tur nerūsē. Mums rūsē tās 100 lātu monētas mēs iznīcinājām. Jā, jā. Un neviena vainīgā nav. Jā, nav. Nu, Redzēs. Redzi, nu, bet tā ko, tad tu gribi, pasties, visi iet vienos vārtos. 2,4 tonnas zelta norakstījumi, deputāti redzēs, vai ir un aziem nerunā. Nu, ko tu gribi? Redzi, Amerika nevar atdot Vācijai tās 400 tonnas, kas glabājās it kā, paskaties, viņi Vācijai deva, kad tu saki, labklājība viņam gāja Rietumvācija augšā. Šie deva tos papīriņus, tos dolārus, savas preces un visu aktivizēja. Tā esi biznes, jo Amerikā praktiski jau, nu, nevajadzēja vairāk. Tur automobiļa ražošana bija nokārtot, tad visi tie lielie, kas tur bija galvenie, Fords, General Motors un Chrysler, taču Ameriku varēja apgādāt. Nebija vairs kur likt, meklēja tirgu. Nu, pasties, un tad Vācijā varēja... Nu, jāsaka, paldies arī Padomju Savienību. Padomju Savienība iztīrīja visas rūpnīcas, kas bija nolietojušās, kā laikā, es zinu, par aviāciju, jo es ar aviāciju biju saistīts. Viņas pie Ļingradas, tur viss sapūtās rūpnīcas no Hamburgas, tās motora rūpnīcas, ko pārcēla, ja? Un līdz ar to tas nekas nenotiek, un nekos to veco. Un tā, ka tie cilvēki bija bez darba, un tās rūpnīcas, kas neražo mašīnas, bet kas ražo rūpnīcas priekš tā mašīnā, viņiem nebija kur likt. Un te tie amerikāņi pārreikinājas, ka tie vācieši saņemdam jaunākās tehnikas, jaunākās tehnoloģijas, neapstājās uz vietas, viņi gāja pilnveidojās. Un tas ir līdz ar to, viņi iznāca tā, viņi reiķināja, ka vēl 15 gadu viss tās rūpnīcas strādās, kā strādās. Bet tie izgudrotāji, tā ir cita šlaka, jo visi izgudrotāji nevar būt. Ne? Redzi, tos izgudrotājus un vāciešiem gan lielāko daļu visus paņēma, gan amerikāņi paņēma savā kalpībā, Werner von Braun ar visu kompāniju, tad šo te pašu, ko es pieminēju par atombumbu, Manfreds von Arden, ne tikai atombumbu, viņš praktiski televīziju uztaisīs Vācijā,
Viņam bija 600 patenti, tu saproti, viņš bija super zinātnieks, super gudrs vīrs, vai ne? Un ar visu zinātnieku kolektīvu veseli pār pa 200, es tev teicu, profesori, Nobeļprēmijas laureāti un tādi, tos visus pievāca padomju savienību. Viņš dzīvoja divstāvu mājā, tur tajā pilsētiņā, atom pilsētiņā, staigai savā SS formā, viņam šajā divstāvu mājā trepēs bija gan Hitlera bilde, ka Hitlers viņam pasniedz to krustu lielo ar ozolu lapām. Ja, tāda bilde. Formā viņš ar visiem ordeņiem, visiem pastaigājās tur pa to savu, nu, protams, Maskavā uz ielas viņu nelaida ārā tādu, ne, galā. Tā, nu, bet, pasties, Staļina prēmijas viņam iedeva par labu darbu. Pareizi, ja, kā tad? Pēc tam viņu, pēc 10 gadiem, kurā 53. Gadā viņu aizlaida, ne, 57. Gadā viņa aizlaida uz Austrumvāciju, un tur arī viņš divas Austrumvācijas prēmijas ekvivalents, kā tais Staļina prēmija, ir saņēmis arī, jo patiešām tās ir izcils smadzenes. Jo viņiem jau bija ļoti daudz vāciešiem uztaisīts gan spārdotās raķetes, gan reaktīvie iznīcinātāji pasties Messerschmitt 162 un 262 divmotoru un tā tālāk, un gan atombumba, gan pat ūdeņraža bumba. Japāņiem viņi pat bija iedevuši atombumbu, kuru pie Korejas krastiem esot arī Japāņi pat izmēģinājuši jau pirms kara beigām. Tikai, nu, acīm redzot, nu, pa atombumbām runāsim mēs citā raidījumā. Tagad mums ir galvenā tēma un galvenā problēma, ko mums darīt šeit Latvijā, lai mēs izdzīvotu. Jo šajos apstākļos, skatoties, kā pat laban te viss notiek, es neredzu vēl nekādas iespējas, lai mēs šeit atdzīvotos. Man ir gan viena lieta, kuru es uzskatu, ka mums vajag uztaisīt kuģojumo Daugavu. Tas ir otrs valsts budžets. Tam mums pietiktos naudas gan skolotājiem. Mēs izglābtu gan mūsu vēsturisko stabura, gan Liepavotu. Klausies, tad, kad nebūs latviešu šeit, tad tas Liepavots un Staburaks brūk pats pa sevi. Tāds pats skaļķakmens veidojums vien viņš ir, vai ne? Jā, un tie akmeņi, kas nokrituši, viņš lēnām brūk. Ja? Arī tas likteņdārs, ko tagad Vils Vītols tur koknesē taisa. Tas ir kolosāls čumaks, zin, tas ir kaut ko galvu durvīs atspies. Es arī tā domāju. Var sakot, tā ir bērnu dziesma, tas ir piemineklis, tas ir kapa piemineklis šai latviešu tautai. Jā, piemineklis mēs taisam, bet mēs netaisam tādu, kas dot mums maizi, kas dot mums darbu, lai mēs varētu izdzīvot. Bet, nu, diemžēl, tā mēs šeit darbojamies. Jā, un viņš bija arī Saimā, viņš bija arī Latvenergo padomē, tas pats Vīdols, un tāpat saproti, ka tie, tur jau vitā lieta, kā tu teici, tie īstie konservatori, kas vēl gribētu kaut ko darīt, viņi ir 80-90 gadu veči, un viņi vairs nevar, a viņu bērni ir izauguši jau citā vidē, viņi jau vairs latvieši nav, jā, viņš ar tur runā latvijas, tas nenozīmē, ka viņš ir latvijas. Un viņš nevar būt latviets, ja viņš nav iestādījis pat nevienu ābelīti, nevienu meitenīti, nevienu puķi nav iestādījis, un tam mēs brīnamies, kur visi tie ļaunumi nāk. Tā daba jau radīja mūsu to Latviju. Tāpat kā Nieģera Afrikā radīja melnu. Ne jau tāpēc, ka viņi tā gribēja, bet tā daba prastā saule, kas tur dedzina, lai viņu nesadedzinātu. Mums ir jādomā, ko darīt, jo laiks nepielūdzam iet uz priekšu, Latvijā iedzīvotāji paliek arvien mazāk, cilvēki bēg kā žurks no grimstoša kuģa. Diemžēl mūsu valdība par to rūpējās, tā teikt, unisonā dzied šo Eiropas Savienības dziesmu, otri atkal dzied Krievijas dziesmu, bet rezultāts kā nav, tā nav. Ko Artur man šodienas viesis ir Artūrs Malta, un es te viņu tincinu un izmisīgi cenšos uzzināt konkrēts priekšlikums, ko Artūrs iesaka darīt, lai mēs no šīs ķezas, no šīs dišķibeles, jeb vienkārši krīzes, lai mēs tiktu ārā. Ko tu, Artūr, gribi mūsu klausītē? Mums ir mazliet mazāk pa 20 minūtēm, kādi 17 minūtes palikuši raidjumam, un stāsti, gribu dzirdēt. Nu, nāk jaunais gads, nu, saulgrieži, nu, ko cilvēkiem var teikt? Es atsos Ulmaņa teicien ar lamāšanos, nekur mēs tālu netiksim.
30 gadu karš, kad bija, tad latvieši gāja mežos, un tad bija tie mežabrāļi saucami. Jā, un tagad mēs viņus gribam apvienot ar partizāniem, kas ir otrā fronta, kas tur cīnā. Neizmirsīsim, ka daudz cilvēki tiek speciāli gatavoti, lai cilvēks nezinātu, kas ir kas. Jeb tā saucamās Bengālijas ugunis, ko kādreiz profesors Āboliņš pieminēja, ka uguņo tā, ka cilvēks nesaprot, kur ir rietumi, kur ir austrumi, kas ir kas, un beigās viņš pats nezina, kas viņš ir. Nu, ko var darīt? Nu, protams, ka mežā es neaicinu aicināt, mums skaitās brīva Latvija, bet nu, tad ir jāstās, lai arī to brīvību ievērot. Nu, es domāju, ka katram, kam ir mazdēli, mazbērni, nu, jāiet ir, tomēr jāskatās no kāda punkta, un tas punkts ir katrai valstī konstitūcija. Jā, mūs ir cilvēki. Neievēro to, nu, tad ir paši vainīgi. Nu, kas mums aizliedz apskatīties un prasīt no valdības atskaiti par padarīto darbu? Nu, un jā, mums nav, nu, te nekā mēs nevaram izdarīt. Nu, jā, mēs piekrītam, kad mūsu valdošā partija, nu, tāpat ir PSKP, boļšvika partija, nomenklatūra ir pareizi, visi taisnīgi, nu, tad uz priekšu, nu, ko tas var izdarīt, viens cilvēks jau nevar izdarīt, bet mēs kopīgi, kaut var nevardarbīgi pretošanās, tā ir mežabrāļu taktika, vai ne, mēs varam daudzi panākt, mēs varam panākt to, ka poļu zemniekiem, es esmu to informējis kongresā, es esmu vācu zemniekiem par to stāstījis, es esmu franču zemniekiem par to stāstījis, tagad itāļu zemniekiem, es esmu apsūtījis tos rakstus, tāpat kā savā laikā par tiem 7,4 miljoni, tad Handelsblad mūsu valsts vīri atbildēja, ka viņiem ir pilnvarojums, nu tad mācīsimies latviešu valodu. Nu jā, mēs gavarīsim čisto palatvīski, nu tad tas ir, kā tas ir, vai ne? Teiksim, mēs šodien lasam avīzē Latvijas valsts piederīgais tur izdarīs zācību. Paklausies, kas nosaka piederību? Ir jābūt kādam likumam, kādam noteikumiem vai kas? Tas bija 27. Likums, ko Čaks te parakstīja. Arī satversmi tas pats Čaks un tas pats Ivanovs parakstīja, un tas likums saucās pavalstniecības likums. Tas ir piederība pie Latvijas valsts. Tas nozīmē, ka tiem cilvēkiem ir jāatbild par to atbildību, par to Latvijas valsti, jāiet karot, ja viņš neiet, tad viņu šau nost. Klausies, šis valsts piederīgais, es domāju, ka ir pavisam citādi, es domāju, ka tas ir nepilsonis, viņš faktiski nav Latvijas valstī piederīgais, viņš ir no šīs te okupantu kolonizātoru šlakas, tāpēc raksta, jo tagad jau kautreiz pat vairs tautību cilvēkam pieminēt, tas ir noziegums, atceries, ka Hermans van Rompejs teica, aizmirstiet šīs te nacionālās lietas, te nekāda Latvija nebūs un nekāda latviešu vispārīgi nebūs, to nosaka mums Eiropas Savienības diktāts un šie te panti. Nu jā, nu bet es zinu, kad es arī biju okupācijas muzejā un arī biju no Vācijas cilvēks un es viņam gribēju stāstīt par to deportācijām, pa visu to būšanu, tad bija jaunekļi, kas ķērās man pie rokas, lai man atturēt un tikai manas vācolodas zināšanas atļāva man to kungu pavadīt un viņam izstāstīt un runāt to, ko, teiksim, okupācijas muzejā, tas pats no Lenders runā, vai ne, Valters, vai ne? Nu, nu, nevar, tas ir tās pats, kā Raitis, tas Ritvars Jansons, vai ne? Mums ir divi Jansoni, mums ir viens no Tirzas, kas silavotos dziedu un mākslinieks, un otrs ir vēsturnieks. Nu, vēl ir Jansons cilvēktiesība biroja priekšnieks. Bet tas ir jurists, tas nav Ritvars. Jā, tas ir jūras, tātad trīs Jansoni jau tev izzinām. Jā, jā, bet tādī pat laikā arī Saimā bija trīs Andri Bērziņi, vai ne? Un tad, kad ievēlēja šito Andri Bērziņu, tad arī tas, kas kādreiz bija ministrs prezidents, tas jau var saņēmat apsveikumus, ka pa prezidenti ir ievēlēts. Tā kā redziet, valoda jāmācās, mums jau Latvijas valsts valodas likums šodien nav atjaunots, mums ir Latvijas padomjas sociālās republikas valsts valodas likums ar grozījumiem 96. Gadā. Nu, par ko te mēs runājam, par kādu valsts valodu mēs runājam? Nu, bet ko mums darīt, lai mums būtu tā, kā vajag? Nu, tagad es domāju, tie cilvēki, kas to dzird, ir pārdoma laiks, tagad vairs laukos nekādi lieli darbi nenotiek. Nu, darīsim, aicināsim, palīgās nu, mūsu kaimiņus. Tā kā Finks paredzējis, nu, nāc no rietumiem. Kādus kaimiņus mēs sauksim no rietumiem?
Jā, zemniekus. Klausies. Tikai zemniekus, ne visi spekulantus. Nenāks nekādi zemnieki no rietumiem. Tur faktiski zemnieku pat vairs nav, es tev gribu pateikt. Polijā, pasties, man labi, pats skaudība tāda, lepna skaudība, tāpēc, ka viņi tiešām iebrauc, kas es 20 gadus iebrauc, teiksim, pie poļu lauksaimniecības kameras biedru, un tagad iebrauc, skaties, viņam ir mašīnas, dārzi sakopt, mājas sakopt, bet viņiem nebija tāda okupācija kā pie mums. Viņiem, teiksim, noņēma zemi, bet vidēji zemniekam, arī tam kolhozniekam bija 5-6 hektāri, pat 7. Un līdz ar to viņiem, kā sabruktie kolhozi, tā viņi saņēma savu atpakaļ. A pie mums taču savu neko atpakaļ nav atdevusi, no mīļa draudz. Nu, bet Artur, bet to, ka nāks kaut kāda palīdzība, es domāju, ka nenāks nekāda palīdzība. Tu zini, kāds tas teiciens, jesli samsibiņi pamožeš, to ir bokņa pamožets. Tas ir viens pilnīgi no foršiem krievu teiciem. Tātad, ja pats sev nepalīdzēs, tad nekāds dievs tev nepalīdzēs. Ja? Tas ir veltīgi cerēt. Jā. Un cerēt, ka kaut kādi tur zemnieki vai poļi zemnieki vai Vācijas zemnieki mums palīdzēs. Nē, šī te ir konkurence cīņa jau tik tālu aizgājusi, ka katrs poļi pārdod pa 2 centiem ābols, kad nav kur likt jāgāž, viņas vienkārši ārā ir. Un ko tad darīt? Kā viņi var palīdzēt? Un tādī pat laikā 881 miljons mirst badu. Nu, redzi, šī ir šī taisnīgā sadale. Jā. Tātad arī sadale ir netaisnīga, gan naudas līdzekļu sadale, gan pārtikas produktu sadale. Visa pareini. Sadale ir pilnīgi šķērsā mums visā šajā sistēmā. Visa sistēma ir greiza, nepareiza, kā es jau teicu, greizos poguļu karaļu valsts, ja, kur... Un kas mums atļauj un atjaunot to, kas mums bija uz 40. Gadu kooperāciju, klausies, kopdarbību, vispirms cilvēki tirgus. Artur, cilvēki nemaz nezin, kas tas ir viens, un neļauj tā pati mūsu valdība, tie paši vāri, mūsu šodien pieņemtie likumi. Vāri. Mums vispirms jāizmaina šos likumus. Jā. Viņus nevar viņu jāatceļ. Kā mēs valdi Steini šeit runājam, tad tu saproti, normāla sabiedrība, normāla cilvēka sabiedrībā vispār likumi nav vajadzīgi, tur tikumi regulē, ja cilvēks, normāls cilvēks domājoši izglītots pats Pielnīgi zin, ko darīt. Arī pat tas senais latviešu zemnieks bez tiem mūžniekiem zināja, ko darīt lielākoties gadījumus. Protams, mūžnieki varbūt bijis izglītotāk un arī no savas puses iedeva, lai viņa labklājība vairotos, bet normāls cilvēks var dzīvot bez likumiem. Man, piemēram, nav vajadzīgi ne tie policisti, ne visi liekēži, visi man pilnīgi mums nav vajadzīgi. Policisti. Es nezinu, kas mums ir. Mums ir Nosaukt jau var visu Tu zini, nosaukt var visu Bet starpība ko? Ir kāda starp milicis un policists, lai zinās, ka policists pakaļojās tikai likumiem, a milicis pakaļojās pavēlēm. Nu, armijā bija atceries dienai prikazna čaļņiek za kondļa pa Čiņonnova, vai ne? Un šitādi, un miličiem, policistam bija Latvijas laikā tā dalga, ka viņa sieva varēja nestrādāt. Tad aik mūsu policists, lai samaksātu pa dzīvokli, tā saucamais policists, 5-7 vietās strādā, lai savilktu. Nu, ko tam mēs runājam? Un ja neņems kukuļus vai na lapu, kā saka, ja tad vispārīgi... Zini, vēl viens forš teiciens, kā tur bija, darbs ir godu un slavas lieta, iztikšana tā ir zakšana, vai ne? Nu, tā bija padoma, lai to jau Brežņevs savā mazā zemē, ne, tā, kā viņam bija tās trīs gudrās grāmatas, viņš jau rakstīja, ka studenti iedami krā vagons un vienu maisu un iesa mājā, nu, tas bija, kā, tā jau nebija zakšana, tā bija paņemšana, nācu no darba, paņēmu darbu uz mājām, cukuru maisu aiznes, redziet? Jā, nu labi, nu atgriežamies atkal pie mums, ko mums darīt, tas nu vienkārši jocīgi, tātad mums jātiek vaļā vispirms no šīs te nelikumīgās valdības, bet es neaicinu gāst valdību. Nedrīkst darīt, jā. Tāpēc, kad foršmažors revolūcijas mēs nedrīkstam pieļaut, tad mēs glābsim valdību. Man liekas to 13. Janvāru, ko taisies rakstītājs ar Reinikam griezos. Tā ir provokācija. Tā bija provokācija, un man liekas to organizēja Godmans, jo viņš tā liekā paņēma to 7,5 miljardus, un viņi ļoti labi zina, iestājas foršmažors, un tie, kas parakstos līgums, viņus atbrīvo automātiski.
Jūs saprotat, es ar redaktāru poļiem nostājis līgums par celtniecību, mums 9. Nodeļa ir force majors, karadarbība, nepakļaušanās, dabas stihijas, ja, kas to līgumu nebija, un tagad viņi paņēma to 7,5 miljardi, tagad valdībai oktobrī bija parāds jau 8 miljārdi, ja? Tagad viņai nākošgad jādzīvo, kā viņi pieņems, kā darīs, mēs taču neko nezinām, mēs taču satvērsim un nezinām, mēs taču satvērsim pārkāpjam, praktiski mēs dzīvojam ārkārtas stāvoklī, ka mēs nezinām, kur kas aiziet, un nav kam prasīt. Vārdsakot, viss Artur skaidrs. Vārdsakot... Ja, un tiem pašiem deputātiem Artur. Ir jāskaidro, kā es to daru, es pieeju klāt, es nekautrējos, un viņiem stāst, lai viņi man nestāst IKP procentus, bet lai es nosauc reālus skaidrus, Artur. Cik viņu bērni, mazbērni parādā. Artur, kāda starpība? Tad, kad nebūs tie bērni un mazbērni, tad, kad Latvijā nebūs latvieši, tad nebūs vienkārši vairs kam ko atdot. Problēma. Tāpēc jātaisa parādus vēl lielākus, kuģis iet uz grunti, grimst, orķestrs spēlē un lustīgāk jauzdanco, jaustais jaunus dziesmasvētkus vēl nevis reiz pa 5 gadiem, bet katru gadu, lustīgāk dziediet, augstāk leciet, neleciet pa vecam, kā tur tie paudziesmā, leksim pa jaunam, nu un parādos ar, un pēc mums kaut ūdens plūdi. Tā man pat labam izskatās, ka viss tiek darīts. Jā. Bet vai tas atbilst veselām saprātam? Nu, es domāju, ka Saimā nav visi tīri tā. Man nu, tiekās, ir, ka 90 tas pats, un kaimiņš, cik tas pats Artūrs, mans vārda brālis, vai ne, ar to suņa būdu, vai viņš jau parēdīja un parādīja, un, teiksim, tas pats šits, nu, nav tā tīri, kad visi, bet to, ka viņi nevar būt visās lietās profiņi, tāpēc jau es aicinu, lai viņi ņem vērā kameru sistēmu, Artur, kā Kārl Ulman. Artur, Saimā normāli cilvēki ir kā... Nu, tie, kas atbilst pēc intelekta, tie esot 18, kā tur sarēķināja tas Aulis Hermans, ja? Jā. Atceries. Pēc mana vērtējuma Saimā ir uz viens rokas pirkstiem saskaitām normāli cilvēki. Mūsu tautieši tādus ir ievēlējuši, bet nu, ko var darīt? Es nevēlēju par tiem, nu, ko Jā. Darīt. Es vēlēju, es plusiņu pieliku klāt skrundas tajā Kleinbergs kundzē un kam vēl es pie, un tam, kas nolik to, ne, tas ir vienotības, es aizmirsu, man ir pierakstīts, pa kam es pieliku krustiņu, es pa tiem reģioniem balsoju, nu, lozungi ta viņām partijām vienādi, jā, neviens nav runājis pa šodien, kad ir jādod tas, kas 93. Gadā pieņems likums, ka visi nacionālās akti nav spēkā kopš viņa pieņemšanas brīža, Artur. Nu, tad viņi jādod, nu, kāpēc man nedod, man ir īpašums vecāt. Artur, kāpēc, lai vadot šeit ir? Okupanti, kolonizātori, vesela varza, kuriem ir arī pat daudz naudas, ja, dažādos ceļos iegūtas, un viņiem arī vajag. Ja atdos tev, tad viņiem nebūs un nepietiks. Vispirms es domāju, ka jāveic šī deokupācija un dekolonizācija, un tam mēs varam sākt runāt. Ar to deokupāciju, dekolonizāciju daudz ātrāk mēs veiktu, ja mēs atdotu, teiksim, pa laukiem runājot, atdotu zem atjaunot apriņus pagast, un tur nekādu kapitāla ieguldījumu neprasās. Bet ar tur nav jau vairs ko atdot? Bet pagai, kā nav ko atdot? Nav ko atdot? Es iedevu zemes komisijā. Pārdot iedevu, jau sen zem visi. Bet nedrīkst, kāpēc mums nav atjaunot sodali? Soda likumā tu pat zaktu, man tu nedrīkstēji glabāt, ne tikai pārdot. Vācijā nozaktu Berlīnē mašīnu, Audi rumbulā pārdeva, vācu apdrošinātāji nāk un ņem tev to mašīnu. Nu bet redzi, bet nu? Tur es domāju, ka atkal bez šīs neveiktās deokupācijas, dekolonizācijas neko neizdarīt, jo tie nav tik vienkārši tie, kā tu dzirdēji, kā šis Ilarions Girs teica, Rīga eta naš ruski gorod, ja, tā patās arī pa šīm saimniecībām. Nu, bet kā tā ar viņu saka, ir slimi cilvēki. Un pagaidi, slimi ne slimi. Krieviem ir labs teiciens, ja bez urodaņa bevairis. Pareizi, bet tikai redzi, ka diemžēl Latvijā 90% ekonomikas nav latviešu rokās. Tā kā tu ceri to izdarīt un veikt, ko tu iesaki darīt? Nu, ekonomika, nu, pirmām lietām taču jāzatās, kas tā ekonomika ir. Ekonomiska saimniekošana, ja nav saimnieka, tad ir bezsaimnieciskums, nu. Jā. Tagad iedevu 4,4 miljārdi, jūs domājat, viņi aizies lauciniekiem? Kam iedevu? Priekš lauku attīstības.
un mūsu, es tagad skatīju, bet tagad viss ir, skandāls ir ap Citadeles banku, bet es saku, paga, jūs vēl neesiet tikuši vaļā no bankas Baltijas likvidējumās banka. No tām 17 bankām, kas nogrima reiz ar Citadeles banku, krāja banku, skaties, kur vēl maksāsim, mēs Antonovam 150 miljonus plikam maksāsim, vēl visiem mēs varam maksāt par banku Baltijas 74 miljonus samaksājām. Redzēs, ko man tagad atbildē? Tas mēnesis beidzās. Artur, novembrī, nu? Artur, labi, tad, kad tev tur beigsies, nāksi pie manis un stāstīsi, jo mums palikušas vairs ir minūte laika raidījumam, kur mani jāpateicās mūsu mīļiem klausītājiem. Man viesos bija Artūrs Malta, mūsu raidījuma atkārtojums svētdien, sestdien naktī no no diviem līdz četriem un no svētdienas rītā no pusē, deviņiem līdz, tas pusdesmitiem līdz pusvienpadsmitiem. Paldies mūsu mīļiem klausītājiem par uzcītību un uzmanību klausoties. Klausītāju skaits bija ļoti liels, es skatījos. Un uz sadzirdēšanos mūsu nākamajos raidījumos. Paldies tev, Artur. Paldies. Priecīgi jauno gadu.